cilvēkiem ir tendence, ka mēs skatīsimies un mēs pieņemsim to informāciju, kas apliecina mūsu stereotipus. Savukārt uz to informāciju, kas ir pretēja mūsu dzimtas stereotipam, mēs drīzāk šo informāciju noraidīsim, mēs to nepaturēsim, ja, savā šajā amplua, jo tā neatbilstam mūsu stereotipam, tas ir sarežģītāk. Neraudi kā skuķis, jā, maskulinitātes vairāki pētnieki ir teikuši, ja jūs tiešām gribat sačakarēt puiku, tad tie ir tie vārdi, visbriesmīgākie vārdi, viskaitīgākie vārdi, ko mazam puikam jūs varat pateikt. Mēs noniecinām otru dzimumu, un tā ir pirmā frāze, kas puišos iemāca seksismu. To vajadzētu izslēgt no jebkura cilvēka repertuāru. Nu, principā no dzimšanas, no rozā un zilām drēvītēm un visa pārējā no mašīnītēm, lelēm, no multiplikācijas filmām, no Disney princesēm. Tie saucamie meta vēstījumi, viņi ir visapkārt sabiedrībā. Balsošana ar maciņiem. Mēs kā patērētāji neizprotam un arī līdz galam neizmantojam šo te savu varu. Mēs varam apzināt izvēlēties to zīmolu, kas savā komunikācijā neforsē šo te sievišķības stereotipu vai vīrišķības stereotipu. Apzināties savu patērētāju varu ir būtiski un es tiešām aicinātu šo varu vairāk izmantot. Brīva vidē un dzimuma līdztiesīga un vispār atvērta varbūt tā sabiedrība jau no zila gaisa nenokritīs. Viņa neradīsies vakumā, viņa neradīsies tukšumā, ja apzināti to nevirzīs un neveidos. Es esmu Laura Denler. Projektā Cilvēka jauda es izjautāju zinātniekus, mediķus, sportistus, uzņēmējus un citus radošus, gudrus un drosmīgus cilvēkus. Šīs sarunas palīdz iepazīt sevi un vairot savu cilvēka jaudu. Šodien Cilvēka jaudas epizodē es sarunāšos ar Maritu Zitmani. Maritas darbam es uzmanību pievērsu tad, kad lasīju vairākus rakstus internetā par dzimumu diskriminaciju, par nevienlīdzību, par dažādām situācijām, kādā viens vai otrs dzimums cieš. Un tad es sazinājos ar Maritu un esmu ļoti laimīga, ka viņa piekrita mūsu sarunai. Un mūsu mērķis ir parādīt, jeb darīt uzmanīgus mūsu katru uz tām situācijām, kur tas, ko mēs domājam par dzimumu, ierobežo mūsu jaudu, ierobežo mūsu potenciālu, ierobežo mūsu iespējas tiešām dzīves laikā īstenot savu potenciālu, pievērsties tam, kas mēs patiesībā esam, kas mums patiesībā interesē, kā mēs vēlamies dzīvot. Un no savas pieredzes ar dažām tādām nepatīkamām saķeršanās situācijām Instagramā, varbūt arī Facebookā šobrīd neatceros, tie aizspriedumi vai tie stereotipi, kas valda cilvēku domāšanā, ir tie, kas bieži vien mums traucē mēģināt izprast situāciju. Tā vietā mums ir tā doma, tā ir pareizi, tā nav pareizi. Ja tu nesaki tā kā es esmu pieredzis domāt, tā tad, nezinu, tu esi muļķe, vai tu esi ļauna, vai tu esi bīstama. Un līdz ar to es vispār tevi kancelēju, es tevi atceļu, es tevi neklausos, neko negribu zināt. Pirmkārtām, katram cilvēkam ir tiesības paturēt savu viedokli, un vienīgi, man liekas, es tagad neatceros, kurš no cilvēkiem, ar kuru es sarunājos, bija tāds, kas teica: mums ir ļoti jāuzmanās ar saviem stereotipiem, vai tiešām tie mums visu laiku kalpo, vai gadījumā mums nevajag reizēm pārskatīt savas pārliecības, tā kā pavēdināt un tad padomāt, kuru es paturu un no kuras savukārt šobrīd man ir izdevīgi jau atbrīvoties. Es ceru, Marita, ar tavu palīdzību radīt tādu situāciju, ka cilvēki vienkārši vairāk ieraudzīs, kā viņu darbības un izvēles atbalsta vai traucē tas, kā mums ir iegājusies mūsu domāšana par dzimumiem. Bet vai tu vispirms, Marita, vari ar sevi iepazīstināt, kas ir tava nodarbošanās? Nu, CV pirmajā ailītē man būs rakstīts, ka es esmu Latvijas Universitātes sociālo zinātņu fakultātes asociētā profesora. Tā ir, var teikt, mana primārā nodarbošanās, mans maizes darbs. Es strādāju komunikācijas studiju nodaļā. Es strādāju ar studentiem par komunikāciju un pie dzimuma lietām es arī nonācu
tieši caur komunikāciju, attiecīgi pievēršoties un savu maģistrdarbu rakstot un pēc tam arī disertāciju aizstāvot par dzimtes stereotipiem. Komunikācijā, disertācijā tas bija konkrēti reklāmā. Un tieši caur šo te savu akadēmisko interesi, media and gender studies, tad mediju un dzimtes studijas, kas man radās studiju laikā un ko es arī savu šajā te akadēmiskajā pētniecībā valku sev līdz un pieturos. Es arī nonācu tīri praktiski līdz dzimumu līdztiesībai tādā kā praktiskam aspektam, tad dzimumu līdztiesības rīcība, politikas analīze, dzimumu līdztiesības dažādi veicināšanas instrumenti, dzimumu līdztiesības integrētā pieeja un tā tālāk un tā joprojām sāku, nu, laikam jau tagad kaut kā 12 gadi kopš es dažādos pārsvarātie ir Eiropas Savienības finansēti projekti, tādi, kas ir, nu, attiecīgās valsts izpēti konkrētajā jautājumā un tā lēnām pamazām pašai mācoties un ejot ar projektiem daudz ko uzzinot un tad var arī teikt, ka es tagad jau tā darbojos arī kā dzimumu līdztiesības eksperts un pagājušo gadu ļoti intensīvi arī runāju par šīm lietām dažādās auditorijās, dažādos kursos. Nu, tā, tas būtu īsumā par mani. Paldies, Marit, liels. Man tev ir jautājums, kas ir traucējoši tiem pašiem cilvēkiem, kas iestājas par dzimumu nelīdztiesību? Varbūt ne tieši, bet netīšām. Tad kādā veidā viņi paši zaudē, uzskatot, ka šī te dzimtas nelīdztiesība ir patiesībā pareizais veids, kādā dzīvot. Tās ir bieži vien, ko es dzirdu, kā no dabas, no dieva, piesauc, ko tur gribi, iestatīta lietu kārtība, kā tam vajadzētu būt. Un tie cilvēki jūtas parasti arī diezgan lepni par to, ka es nesu savu krustu, tāds ir tas mans uzdevums, jeb arī viņiem, tai otrai pusei tā ir jānes savus krusts. Kā tev šķiet, kur viņi paši zaudē? Un mēs, jo es domāju, lai vai cik es uzskatītu sevi par tādu diezgan, nu, brīvu savā domāšanā, diezgan atvērtu, ir pa pilnam visādu stereotipu un aizspriedumu, kurus es vienkārši vēl neesmu pat pieķērusi, ka man tādi ir. Un tad, kad es esmu iepriekš nonākusi saskarsmē ar tiem, man ir ļoti grūti atzīt, ka jā, man ir tāda stereotipa un tā pirmā vēlme ir aizstāvēt un pateikt, ka tā kā es esmu domājusi līdz šim, ka tā nu ir pareizi. Manuprāt, pirmais, un ko tu arī ļoti labi iezīmēji par šo te grūtībām tik galā ar stereotipiem, ir pirmais, mums ir jāsaprot, ka stereotipi ir neizbēgama lieta, diemžēl. Tas ir veids, kā cilvēki tiek galā ar informāciju. Tas ir veids, kā mēs apstrādājam informāciju, kā mēs uzkrājam informāciju. Nu, savā ziņā stereotipi ir neizbēgami. Tad es izmantoju līdzību ar zip failu. Ja, ja mēs gribam, mums ir liels daudz dažādu folderīši, un mēs viņus gribam, viņi aizņem daudz vietu, un mēs viņus saspiežam mazāk, sazipojam. Ja, ir tāda lieta, viņi tā kā saspiežas. Tas ir stereotips savā būtībā. Mēs saspiežam ļoti dažādu informāciju līdz kaut kam vienam. Tas ir vienkāršāk šādā veidā mums to informāciju apstrādāt, mums šo informāciju uztvert, glabāt, sazināties, komunicēt, būt šajā pasaulē, kur cilvēkam būt ir diezgan grūti, jo mēs visu laiku tiekam bombardēti ar jaunu informāciju, ar jaunām zināšanām, ar jauniem cilvēkiem nepārtraukti, un mēs īstenībā pat mēs nevaram atļauties, sākt no pasaules radīšanas sākuma līdz šai dienai un iziet visam tam cauri, mums ir ātri jāpieņem lēmumu, mums ir ātri jāorientējas tajā, kas notiek. Līdz ar to mēs izmantojam šīs te saīstnes, ja, uz stereotipus. Protams, tā kā tā ir saspiesta informācija, tur nav vietas niansēm. Ja, tas ir tāds viens stereotips, tā ir saspiesta informācija, tur neparādīsies nianses, tur parādīsies kaut kādi vispārēji priekšstati, kuriem
katrs konkrētais indivīds var atbilst un var arī, protams, neatbilst. Ko es gribu teikt, ka diezgan neizbēgam ir tas, ka mēs ikdienā izmantosim šos stereotipus par dažādām sociālajām grupām, tai skaitā arī dzimtes stereotipus. Par dzimtes stereotipiem un par dzimti kopumā runājot ir tā, ka tā ir viena no cilvēka pamat identitātēm. Ja tev, piemēram, paprasīs, kas tu esi, viena no pirmajām sieviete. Jā, tieši sieviete. Tā. Ja, ja ne pirmā pati, tad vismaz tuvāk top 3 pilnīgi noteikti būs, es esmu sieviete vai es esmu vīrietis. Un pēc tam jau sakos tur, nezinu, latvietis, tur rīdzinieks, eiropietis un tā tālāk. Līdz ar to, un arī visus citus cilvēkus, mēs pirmais, ko mēs redzam, mēs atpazīstam šo te dzimumu. Ja? Un dzimti līdz ar to arī, un mēs uzreiz izmantojam šo esošo stereotipu. Tas mums ļoti, tas ir tāds, var teikt, informācijas marķieris. Mēs par to pat dzīvē vadamies, reku pretī nāk vīrietis. Atzīšos, man arī ir bijis situācija, iela, tukša, diezgan šaura, un redzu pretī krāvējs, man jāiet tālāk par to ielas pusi. Izkrauju šo te savu kravu un es saprotu, ka man ir jāaiziet starp šo te mašīnu un viņu, kas ir ļoti šaura lieta. Ko es izdaru? Es pārēju ielas otrā pusē. Es izvairos no šīs te iešanas. Atkal, protams, vadoties šajā gadījumā arī no stereotipiem par to, ka es labāk nebūšu tik šaurā telpā starp ar nepazīstamu vīrieti un tā tālāk. Jā, arī tāds, varētu teikt, aizskarošs varbūt stereotips pret vīriešiem spārēja ielas otrā pusē. Tādās ir tā situācijas. Mēs dzimums ir ļoti uzskatāmi. Mēs lielākoties atšķiramies sabiedrībā, mums diezgan viegli var identificēt, un tad pirmais jau šis te ir filtrs, ka mēs izlaižam cauri šo informāciju, ir šie te dzimtes stereotipi. Es varu mazlietiņā iestarpināt? Protams. Es vienkārši iedomājos visas tās reizes, kad man ir saskarsme ar kādu cilvēku, kur es nevaru uzreiz saprast viņa dzimumu. Mhm. Un ir tīpaši, ja es neesmu viena, bet es esmu kopā vienalga vai ar vīru, vai ar draudzi, pilnīgi vienalga ar kolēģi kādu. Un tas nav tā, ka tas cilvēks vienkārši paiet garām. Es pat nepaspēju viņu pamanīt. Bet tur mums ir kaut kā jāmiedarbojās ar to cilvēku. Un no vienas puses, kāda man atšķirība, vīrietis vai sieviete? Ja man nav ar viņu nekas dzīvē jāsasaist, tad viņš var būt jebkas, viņš var būt vīrietis, viņš var būt sieviete. Bet tas, tā reakcija sākumā ir, nevar saprast, ir vīrietis vai tad ir sieviete? Un tad tā kā nevar likties mierā, gribas noskaidrot. Un tad mēs sākam tā kā, ja piemēram, kam es prasu, mans vīrs vienmēr saka, jāstās pēc krūtīm ir, bet ir sievietes ar ļoti mazām krūtīm, kurām viņas nevar tā pamanīt, tad ir, kas saka pēc auskariem, tad ir visdažādākie veidi, kādā cilvēki. Jā, un tas jocīgais ir tiešām, kā tu teici, tas ir mūsu tāds domāšanas modelis, jo, ja es tā padomāju, man ir pilnīgi vienalga, ka šis cilvēks ir, bet tomēr tā pirmā uzvedība ir, man vajag skaidrību, lai gan, kad es padomāju loģiski, priekš, kam man tā skaidrība, nekam man viņu nevajag. Tas tad, kad mēs ielaižam savu racionālo, tad mēs varam pateikt, jā, man tas ir vienalga, bet tā pirmā lieta ir šī te noskaidrošana, jo tie dzimtes stereotipi, viņi ir ne tikai par to, kā būtu tam otram cilvēkam jāuzvedās. Tad mēs uzreiz varam modelēt sagaidāmu reakciju. Varētu teikt, ka tas ir kaut kāds tāds, tā kā drošības mehānisms, ka mēs identificējam vīrietis, sievieti, tad mēs zinām, ko sagaidīt, un mums ir drošāk, vadoties, protams, no šiem stereotipiem. Un vēl, kas ir attiecībā uz dzimtes stereotipiem, ir arī, diemžēl, arī tas, ka mēs, identificējot šo te pretējo cilvēku, arī paši pamainam savas attieksmes.
Mēs vienādi izturamies pret vīriešiem, un atkal citādi mēs izturamies pret sievietēm. Nu, tad varbūt tās tad vienā pozīcijā mēs ieturēsim vairāk distanci, otrā pozīcijā mēs uzreiz, nu, tad atkarībā, no, protams, arī no sava dzīvuma, šo te izturēšanos pielāgosim. Tas arī ir attiecībā, ko rāda pētījumi un apstiprina to pētījumu, ka nu, mūsu pašu attieksme mainās saistībā ar to, ar ko mēs komunicējam kādšim cilvēkam. Ir dzimums. Un tad vēl ir kaut vai tāds ļoti banāls aspekts, vēl trešais, ko es varbūt izceltu. Tas, protams, attiecās valoda, kādā mēs runājam. Nu, latviešu valodā ir dzimte, ir šī kategorija, ja, un no lietvārda dzimtes ir atkarīgs visas pārējās vārdšķiras, un ļoti bieži vienkārši ir ļoti grūti uzkonstruēt šo te runu, ja, tu, ja, ja šī lietvārda dzimte nav zinām. Tā kā, nu, tur ir vesels mikslas, bet jā, tāpēc es saku tā, ja dzimtes identitāte ir šī te primārā, arī tāpēc mēs arī varbūt arī ar savu uzvedību, ar savu izskatu signalizējam, lai cilvēkiem būtu vienkāršāk mūs atpazīt, un mēs, protams, arī sagaidām to pašu no pretējās puses. Diemžēl pētījumi rāda, ka šiem te dzimtes stereotipiem viņi ir ļoti rigidi, viņi ir ar ļoti zemu fleksibilitāti, principā ārkārtīgi vērsti uz nemainīgumu. Uz stabilitāti. Un te droši vien būtu jārunā ar kādu kognitīvo zinātņu speciālistu, es varu vienkārši atreferēt, ko pētījumi ir parādījuši, nevis paskaidrot, kāpēc tas tā notiek, bet nu, cilvēkiem ir tendence, ka mēs skatīsimies un mēs pieņemsim to informāciju, kas apliecina mūsu stereotipu. Savukārt uz to informāciju, kas ir pretēja mūsu dzimtes stereotipam, nu stereotipam par vīrieti vai par sievieti, mēs drīzāk šo informāciju noraidīsim, mēs to nepaturēsim, ja, savā šajā templā, jo tā neatbilstam mūsu stereotipam, tas ir sarežģītāk, acīm redzot, es varu vienīgi citēt savu bijušo pasniedzēju Sergeri Kruku, kas teica, ka cilvēks ir kognitīvais sliņķis, mums domāt ir apgrūtinoši, nu, tāda tā tendence ir, un te es arī atceros, man nu, pat tās ir vienā kursā, kurs studentiem lieku, kā studiju darbu rakstīt tādu vērtējumu par mēnesi viņu dzīvē, lai nu, pareflektēt, kurā brīdī viņi kā vīrietis vai sievieti ir sastapušies ar dzimtes stereotipiem, vai arī paši izmantojušos te stereotipus. Šis te darbi parasti ir ļoti, ļoti interesanti, un tur arī bija tāds par šo te tēmu. Puises rakstīja, nu jā, ka sievietes jau ir slikts šoferis, un es tagad arī nu, tur braucu un konstatēju, jā, nu, ka tur jā, tiešām ir, bet tad, kad ir, un tad es pēc tam atskatos, nu, tā, bet tā kā es liku, ja, šo reflektēt un tā, bet es tā kā atskatījos un ievēroju, vai mēģināju saprast, vai tiešām ir, tā ir sieviete bijusi pie stūras, nu, kas ir izdarījuši šo te manevru, nu, izrādījās, ka nē, ka biežāk jau tās nav sievietes, nu, bet tomēr tas ir cits jautājums, ja. Nu, tad ir tāda tā kā iekšēja atgrūšanās, jo tas ir pretrunā šo te jau nostabilizējušos pasaules skatījumu, ka sievietes nemāk braukt, un attiecīgi, es domāju, tas ir tāds arī labs piemērs, jo, nu, jebkurš var identificēties, ka to, ko mēs redzēsim, slikts braucēs, tā bija sieviete, to mēs atcerēsimies. Un tās 35 reizes pret to vienu sievieti mēs aizmirstīsim, jo tas neatbilstam stereotipam. Nu, tā tie stereotipi strādā. Viņa zināmā mērā strādā kā tāds bloks, ja? Un vajag apzinātu refleksiju, apzinātu piedomāšanos gribēšanu, lai ar to strādāt un sevī šos te stereotipus laust. Tas ir darbs, tas ir apzināts darbs, jo tu labāk izturēsies pret cilvēkiem, jo tu cilvēkos novērtēsi šo te cilvēku potenciālu, labāk tu, ja mēs runājam par uzņēmēju darbību, tas, protams, ir piesaistījis labāko resursu, labāko cilvēku resursu, nevis ierobežos uzreiz sevi kaut kādās šajos iepriekšējos pieņēmumos. Nē, man šim te amatam dar tikai tas un tas, un ieraudzīsi cilvēku ar cilvēku spējām, es domāju, arī varbūt sevi tik ļoti nesaistīs kaut kādos iepriekšējos pieņēmumos par to, ko es varu vai ko es nevaru, ko es drīkstu, kā man jāuzvedā,
jāskatās, kā man jāizskatās, un kas man var patikt, kas man nevar patikt, kas ir sievišķīgi, kas ir vīrišķīgi, un īstenībā tas ir tādas kastes, kurās mēs sevi ieslogām. Ir jautājums par individuālo brīvību. Jā. Marita, pirms es tev jautāšu par to, kā šie te stereotipi mūs ierobežo, mūs pašus ierobežo, es gribu zināt, vai tev ir kādi komentāri par to, kur Latvija atrodas salīdzinājumā ar citām valstīm. Varbūt tu var aprakstīt, kas ir tādas no stereotipiem brīvākas valstis, ja tādas ir, un kur atrodamies mēs, un kas tad ir, kur tad ir vēl draņķīgāk nekā pie mums? Jā, es domāju, ka ļoti daudz, kur ir draņķīgāk ne pie mums. Es ļoti negribētu būt sieviete Afganistānā vai Saudarābijā, bet nu, tas ir, protams, tāda ekstremālākais gals. Kopumā skatoties uz esošajiem pētījumiem par tādu atvērtību, par toleranci, par tiešām par šīm te vērtībām, kur no vidus, uz apakšu mēs tur kaut kur kuļājamies. Nu, citas lietas tiek labāk mērītas un skatītas. Tas, protams, ir atalgojuma jautājums, tas ir gender pay gap, un tad es vēlētos pievērst arī uzmanību. Eiropas dzimuma līdztiesības institūts, viņiem ir tāds instruments kā dzimuma līdztiesības indeks. Nu, kur konkrēti skatās un skatās uz indikatoriem, lai spriestu, nu, kāda ir tā dzimuma līdztiesības situācija konkrētajā valstī. Nu, mēs arī tur esam tā no viducīšu bišķi uz leju. Nu, tad ir Eiropas Savienībā, kur ir sliktāk un ir, protams, kur ir labāk. Vārti, protams, minēt to, ka nu, tas pēcpadomja kaut kāda elpa, un ietek mums vēl kas līdzi, jo arī citām, nu, ja mēs skatāmies Eiropas Savienības kontekstā, tad tām saucamajām jaunajām dalību valstīm ir līdzīgi, ja, šie te rezultāti, un mēs tā vai citādi, nu, mēģinam tik galā. Dažas valsts labāk, dažas sliktāk, dažas, teiksim, tā, ar aktīvāku rīcību politikas ieguldījumu, dažas ar ļoti tādu, ne tik aktīvu rīcību politikas ieguldījumu mēģina ar to tik galā, jo brīva vidē un dzimuma līdztiesīga un vispār atvērta varbūt tā sabiedrība jau no zila gaisa nenokritīs. Viņa neradīsies vakumā, viņa neradīsies tukšumā, ja apzināti to nevirzīs un neveidos. Nu, tāpēc šī te valsts kaut kāda loma, intervence, rīcība politika ir ārkārtīgi būtiska. Man tev ir jautājums, vai tev ir zināms, kā Latvija ir šajā situācijā salīdzinājumā ar Lietuvu un Igauniju? Arī Lietuvā ir labāk. Igauņi toties visu laiku ir bijuši Eiropas Savienībā vadošajās pozīcijās, tur, kur nevajadzētu būt vadošajās pozīcijās, attiecībā gender pay gap viņiem ir vienmēr bijis vislielākais, bet mēs esam panākuši, mums ir vislielākais, jā, tajā pozīcijā, kad mums noteikti nevajadzēja arī Igaunijas ansensties un lepoties, ka mums ir kaut kas vairāk, tur mēs viņus esam šogad panākuši, jā, mums ir bijis ļoti straujas regress šajā te jomā. Un kā tev liekas, kas tam ir iemesls, ka mums tajā ir pēdējā laikā bijis straujuši regress? Viens, ko saka statistiķi, ir Covid ietekme, ka Covid daudz ko pamainīja un, nu, piemēram, tās jomas, nu, kurās atkal jau vairāk strādāja sievietes, arī bija tās, kas cieta no Covid ierobežojumiem visvairāk. Nu, tad tas ir tāds, piemēram, viens skaidrojums, bet es domāju, ka tas nav viss, jo, nu, statistika apkopo, bet pētījumi tādi, kas ir padziļināti un kas, nu, mums trūkst, mums ar šiem pētījumiem, tādiem dziļajiem pētījumiem Latvijā varētu būt labāk. Mm-hmm, paldies. Es domāju tagad par to netaisnību, ko piedzīvo viens dzimums attiecībā pret otru dzimumu. Un, piemēram, nu, teiksim, tad, kad sieviete ir ambicioza, tad, ka viņai ir tādi augsti mērķi, ka viņa skaidri zina, ko viņa grib, viņa uz to iet, nu, tad bieži vien viņai var pateikt, ka
tur ir velns bruņčos, vai arī tā jau baigā maita, ir tur iet pāri līķiem un vēl nezin ko. Un vīrietis ar tieši tādu pašu uzvedību, forši zin, ko grib, ir mērķtiecīgs, tur tas ir tā kā plus, ja sievietei to pašu piešķir kā mīnusu. Un es domāju, ka ir arī lietas tieši tāpatās, kur, ja vīrietim kaut kas tam līdzīgs piemīt, tad viņu noraksta kā tur sievišķīgu vai vārgu, un savukārt sievietei, nu, Foršs cilvēks, jā, sirds īstajā vietā, un kur tad vīrietim tā sirds nav tad īstajā vietā, tad arī tiek pārmest. Un pirms mēs ķeramies klāt pie šīm te netaisnībām, jo es tev lūkšu piemērus no mūsu ikdienas, kur mēs tiešām ar to saskaramies, un varbūt tev pat ir tādi piemēri, kur mēs paši pat nepamanām, ka mēs ciešam. Sāksim ar to, kur vīrieši cieš dēļ šīs te nevienlīdzības. Es minēšu dažus piemērus no savas dzīves, kur es sev pieķēru. Un mani apstādināja vīrs, tas bija kaut kādā izmisuma brīdī, kur mans bērns čīkstēja un pīkstēja, un man viss jau bija, man tik daudz savas lietas, man vispār nav nekādu resursu tam, un es tajā savā nespējā savākties, vienkārši saka, nu, ko tu raudi kā, un man vīrs saka, tu gribēji teikt meitene. Meitene, jā, kas Un tiešām, un tas ir tas, ko es esmu dzirdējusi arī tad, kad es pati kā bērns augu, man arī pašai esot meitenei teica nepinkšķi kā skuķis kaut kāds, ja? Tas nekas, ka es biju tas skuķis, es biju tā meitene, ka tas ir kaut kas tā tad slikts. Un reizes devos pakaļ otram bērnam uz spēļu grupu, bērnam tajā brīdī bija, man liekas, ka 3 gadi apmēram, un es ienāku, mans bērns ir laimīgs, ieģērbies Elzas ledus princeses kleitā un virpuļo riņķī, mamma skaties tik tā kleita skaisti griežas. Mammai vajadzēja dažas dziļas ieelpas, lai varētu bērnam priecāties līdz, ka viņš šajā kleitā griežas. Tad tās tādas lietas, kur es sev pieķēru. Arī bērni atnāk no skolas, un viņiem tur ir šūšanas darbiņš un izšūšanas darbiņš un tamborēšana, un viņi ir sajūsmā, kā viņiem tie darbiņi patīk. Un man tāda pirmā doma ir, viņiem tur kaut ko puikām piemērot arī mācīs, ja tikai tur izšūs un tā, lai gan tajā pašā laikā es uzskatītu, ka mani ļoti ierobežo, ja man liek tikai izšūt un tamborēt, kas ir visas lietas, kas man ļoti labi padodās, bet es gribētu arī labāk apieties ar āmuru zāģi un es nezinu, kas tur vēl visādi par instrumentiem ir iespējams. Tad kas ir tas, kur tu redzi savā darbā ikdienā, ka vīrieši cieš netaisnību dēļ mūsu aizspriedumiem? Vispirms bišķiņ tāda zinātne, bet es apsolu, ka nebūs sarešķīta. Tas, ko sauc par bināro opozīciju attiecībā uz dzimtes stereotipiem, ir tas, ka viņi ir savstarpēji izslēdzoši. Tas, ko tu nu patās minēji, ka ja vīrietis ir ambiciozs, tas ir forši, ja sieviete ir ambiciozs, tas ir atkal neforši, tas nav sievišķīgi, ja, vīrietis. Tad, principā, šie te dzimtes stereotipi strādā, zini, ir kā magnēti, kurus ar tiem poliem, vienā brīdī liek, vai nu viņi saskarās, vai ir tā, tāds lauks, kas atgrūžās. Tā ir šie te dzimtes stereotipi, viņi atgrūžās. Vīrietis ir stiprs, sieviete ir vāja. Sieviete ir emocionāla, vīrietis nav emocionāls. Tad principā, nu, tas ir tā kā savstarpēji izslēdzošas lietas, nu, tāpēc arī, ja mēs ieraugam tās pretējās īpašības, tās ir tik grūti pieņemt. Un par to skuķi, neraudi kā skuķis, jā, tad maskulinitātes vairāki pētnieki ir teikuši, nu, ka ja jūs tiešām gribat sačakarēt puiku, tad tie ir tie vārdi, visbriesmīgākie vārdi, viskaitīgākie vārdi, ko puikam, mazam puikam vai, jūs varat pateikt. Nu, tas ir, to vajadzētu izslēgt no jebkura cilvēka repertuāru. Vairāku iemeslu dēļ, jo viens, mēs pazeminam sievietes, Tad mēs pasakam, ka šis ir pats sliktākais, kā var uzvesties. Un tad šādi uzvedas meitenes, un tas tad ir tas sliktākais. Tad mēs pazeminam sievietes, mēs pazeminam meitenes. Tas ir viens. Un otra lieta ir tas, ka mēs arī pasakam, ka šāda uzvedība, emociju izrādīšana ir kaut kas, kas ir jādabū no sevis laukā, ja tu gribi būt vīrietis. Ja, ja tu, jo, nu, tu, jo citādāk tu neatbildīsi vīrišķībai, tu neatbildīsi šim vīrieša stereotipu. Nu, un es arī gribu teikt, ka tā ir viena no tām sfērām, ko mēs redzam visapkārt ikdienā,
kur mēs diskriminējam vīriešus, neļaujot šīm emocijām vispār parādīties. Jā. Tālāk, ja mēs paskatāmies mentālās veselības rādītājs Latvijā, nu, bet tas ir universāli, protams, mēs neesam nekādā ziņā īpaši visur šie te rādītāji ir sliktāki vīriešiem. Tad maskulinitātes pētnieki to tieši saista, nu, ar emociju slēpšanu, ar to, ka īsti vīrieši neraud, īsti vīrieši nesūdz, īsti vīrieši vienmēr ir drosmīgi, īsti vīrieši vienmēr kontrolē situāciju, uz viņiem vienmēr var paļauties. Bet ko tas prasa no cilvēka, ka tu esi šis te rok, ja, visu laiku, tev ir, tad vīrišķības stereotips zināmā mērā ir pārvaldība, angliski sauc agency, tad kā no viņiem visu laiku tiek paģērēts tas, ka viņi sapratīs, ko darīt, viņi uzņemsies atbildību, viņi pieņems lēmumus, viņi rīkosies, viņi pelnīs, viņi būs racionāli, viņi būs loģiski. Nu, tad tā ir arī ārkārtīgi liela spiediena uzlikšana uz individu. Kāds individs var šīm te gaidām atbilst, cits nevar. Tas ir vienkārši no cilvēka atkarīgs, bet nu, tad visu laiku ir šis te spiediens, plus arī, protams, stereotips par to, ka vīrietim ir jābūt naudas pelnītājiem. Ja mēs paskatāmies uz veselības rādītājiem Latvijā, vienkārši gluži burtiski, es atvainojos par cinismu, bet nu, sakas tāds, ka nostrādājas līdz nāvēja. Ja? Nu, agrākie mirstības rādītāji, sliktāka veselības kvalitāte, sliktāka dzīves kvalitāte, lielāks atkarība risks, lielāks pāragrās nāves koeficients vīriešiem un tā tālāk un tā joprojām. Nu, tur ir tāda bēdu leja. Kā piemērs, es domāju, ka visiem būtu pārsteigums arī kā vīrietis paņem bērnu slimības lapu, ja bērns mājās slims. Nevis sievietes. Man te ir komentārs. Es atceros, tad, kad mēs ar vīru sākām apsvērt domu, ka mēs varētu būt ģimene, tad man vīrs teica, es skatos, ka tev karjera ļoti interesē, tev nepārtraukti patīk dažādi profesionāli izaicinājumi. Zini, ja mums būs bērni, es ar prieku dzīvošu mājās ar tiem bērniem, tu droši strādā. Un, lai arī no vienas puses, ja pirms tam man kāds vīrietis būtu centies tā kā pateikt, nu tā kā būs bērni, tev jādzīvo mājās, man uzsistu asinis, es paliktu dusmīgi, vai kur te man te ierobežo, tad šajā gadījumā es sajūtos ļoti nobijusies. Kas tagad tā, tāds te ir? Man te tagad viņš vēl būs jāuztur, es te piedzemdēju tos bērnus, es te viņus ar kroti baroju, un tā vēl man būs strādāt jāiet. Un bija viens brīdis, kur man tiešām galvā uzplaiksnīja doma, kas tas pa mīksto, ar ko es taisos ģimeni veidot. Lai gan patiesībā manam vīram vienīgais mērķis bija pateikt, es tevi atbalstu, kā tu gribi, tā tu dari, bet tas, ka es to uztvēru tiešām no šī te, no tā baiļu, no tā aizsprieduma puses, tad jau tas nav īsts vīrietis, ja viņam kaut kas tāds vispār ir ienācis pratā. Vēl es arī atceros situāciju vairākās draugu ģimenēs, kur nu, ir bijusi gan 2008. Gada krīze, gan tagad arī Covid krīze, kā kurā ģimenē, un tad pienāk šie te grūtie laiki, un tas vīrietis, kā tu teici, viņam no viņa sagaida šo te pārvaldību, ka viņš vienmēr zinās, kāds ir risinājums, viņš vienmēr atradīs, kā tur nopelnīt, kā mums viss būs labi. Un tagad ir tā krīze, un tie vīrieši paši ir apjukuši. Nu, tā kā pilnīgi jauna situācija, un ģimenē ir vajadzības, ģimenē ir izmaksas, nu, ir grūti, un vēl kaut kāds papildus apgrūtinājums notiek, piemēram, veselības sakarā, teiksim, vēl kādam ģimenē. Un tad ir tas tā kā šoks, un tas cilvēks, un tāpat kā jebkurš no mums varētu vienkārši nu, apstulpt kādu laiku, būt neziņā, tā kā pazaudējies, vai... Un tad tās sievietes paliek nu, tādas riktīgi niknas, kas tu pa veci esi, ej, tu tur pelni, tā kā. Un tās sievietes man arī pašas ir teikuši, viņas, zini, man kauns, ka es tā daru, es taču redzu, ka cilvēkam slikti ir, bet manī ieslēdzās kaut kāds tas izdzīvošanas nejaucība iekšā, kad tagad man vajadzētu viņam iedot pauzi, lai viņš var atjēgties, bet tā pauze vienkārši man paniku uzdzena, ka viņš tagad te atjēgsies un mēs pa burbulu noiesim, un tāpēc man tas iekšējais instinkts vienkārši liek, viņš kaut dzīt, ej, tu beidzot esi vecis, tu izbeidz te muļāties. Nu, ļoti...
Ļoti tipiski, jā, bet nu, tas ļoti arī ilustrē ļoti labi to kasti, kurā mēs sevi ieliekam iekšā. Jā. Un varbūt pat nepadomājot par to, kādu tālāko, nu, kādu tālāko iespēju uz to pašu mentālo veselību tas var atstāt. Tas ir vienkārši ilustrē to, kā mēs domājam, kā mēs skatāmies uz pasauli un kā mēs esam izauguši. Jā. Ar kādu šo te modeli mēs esam izauguši un kādu informāciju mēs saņemam dienā. Un īstenībā no tiem stereotipiem, es saku, ir nu, ja tu apzināti piedomā, ja tu apzināti piefiksē, ja tu apzināti analizē, tu reflektē, un tad es neteiktu, ka jebkurš cilvēks nevar būt 100% brīvs no kaut kādiem saviem aizspriedumiem un stereotipiem, tie tā vai tā parādīsies, jo, nu, varbūt es pateikšu tagad ārkārtīgu banalitāti, bet mēs tos bez maz vai ieēdam ar mātes pienu, ja? Tad jau no dzimšanas, no rozā un zilām drēvītēm un visa pārējā no mašīnītēm, lelēm, no multiplikācijas filmām, no Disneja princesēm. Man prieks, ka Elze svārki bija un bija kupli uz puikam. Tā kā, nu, tas vienkārši, nu, tie saucamie meta vēstījumi, viņi ir visapkārt sabiedrībā. Un tad vēl ir draugi vai vecvecāki īstenībā ir. Diezgan toksisks elements cik pa brīdim. Nenoliedzot visu to labo un ārkārtīgi foršo, ko vecvecāki dara, bet nu, attiecībā uz dzimumu stereotipiem drīzāk tas ir kaut kāds papildus darbs, pēc tam tur ar bērnu runāt un stāstīt, nu, zini, nē, tu neskrien ātrāk, tāpēc, ka tu esi puis vai kaut kā tam līdzīgi. Tas ir tas informatīvais spiediens, kas mums visu laiku ir, un es domāju, arī tās dusmas, ko tu aprakstīji attiecībā, tas zināmā mērā arī ir tāpēc, ka mēs, protams, esam sabiedrībā. Mēs esam cilvēkos, un cilvēki visu laiku skatās un vērtē, un ko tad draugi padomās, un ko tad citi padomās, ka viņš tagad te sēdēs mājās un sevi atgūs, un es te skriešu, un tā tālāk. Un tad, protams, vēl visi sieviešu žurnāli ar to, ka tu esi princese, staigā garos svārkos un visu pārējo, un tā tālāk, un vīrietim jau tevi ir uz rokām jānēsā un vispārējais. Nu, tas var radīt ļoti lielu šo te spriedzi, tāpēc, nu, jā. Smagi. Man par naudu vēl ir tāds jautājums. Nu, tas patiesībā nav jautājums, tas ir novērojums. Varbūt tev ir ko papildināt šajā sakarā, lai cilvēki ierauga vairāk brīvības iespēju. Tā ir diezgan sāpīga tēma arī sievietei, ja viņa pelna vairāk par vīrieti. Ka tas ir apmēram nu, tās reakcijas, ko es esmu redzējusi savu draugu vidū. Vairāk gan es atzīšos, nu, kā tu teici, bijušais padomju bloks vairāk tajās valstīs ir par to, ka es pelnu vairāk, bet es to tā nevaru teikt, nu kā sievietē, jo tas nozīmēs atzīt, ka mans vīrietis nav pietiekami kvalitatīvs savas sugas pārstāvis, tas nozīmēs atzīt, ka es esmu defektīva, ja jau reiz man tāds partneris manā dzīvē ir. Un nu, tur visdažādākās tās sajūtas ir apakšā. Mēs tā kā no vienas puses gribam labi dzīvot, bet tur, kur pastāv šī te kaut kāda tie mums neizdevīgie stereotipi, mēs skatāmies uz mums nevis kā uz komandu, kur ir viena alga, kurš cik pelna, galvenais ir kā mums kopā iet. Un tikai tā mēs skatāmies, kā mēs varam to situāciju atrisināt, bet te mēs iebraucam vēl lielākās savstarpējās grūtībās. Tad mēs atkal nonākam pie tā, ka kas neatbilst tam priekšstatam un stereotipam mūs uzreiz trigero, es teikšu tā. Te es arī gribētu uzsvērt to informatīvo spiedienu noteikti. Noteikti. Mēs pat, jā, mēs varam visi sludināt, ai, es neskatos televizoru, ai, mani reklāmas neietekmē muļķības. Jā, mēs labprāt gribētu, ka tas tā būtu, ka mūsu apkārtējā video un sieviešu žurnāls nelas, un seriāls neskatos, televizoru neskatos, un kas ir dejo ar zvaigznes, vispār nezinu. Ok, bet tas nenozīmē, ka cilvēks ir pasargāts no informatīvā spiediena, un īstenībā tas ir visapkārt, un mēs dzīvojam ārkārtīgi medializētā laikmetā. Ja? Instagram paskatamies, kas ir visas šīs te influenceris, un vispārējais tur šis te sievišķības, nu, hiper sievišķība tur tiek no visām malām sludināta. Tā kā es domāju, ka te ir arī šis te, nu, tas iespaids par labo dzīvi un par joprojām, nu,
kaut kādā stereotipu līmenī tas sapnis par tādu tradicionālo nukleāro ģimeni, kur vīrs aizbrauc no rīta ar mašīnu uz darbu un sieva paliek mājās un ir māja un mauriņš un suns un trīs bērni un šī te labā kaut kāds tāds, jā, tad nekad nav bijis, nu varbūt īsu laiku 50. gados Amerikā, bet nu uz īsu laiku. Bet principā neviens to īsti nav pieredzējis, jā, bet nu kā teiksim, kā tāds popkultūras nospiedums, tas ir visnotaļ liels, un tas mūs arī vajā. Un īstenībā, kas man bija tāds atklājums, klausoties šodienas, piemēram, popmūziku latviešu, ir diezgan daudz teksti, kur sevišķi šo te hip-hop un rap mākslinieku, kur šie puiši runā par draudzenēm, kurām vajag to un šito un to un šito, un viņam tagad ir jāstrādā un pirksti jau jēli, man liekas, tur bija apmēram tāds teksts, bet nu meitenē tur vajag nopirkt tur kaut ko to jauno. Nu tad var redzēt, ka šis dzīvo mūsos, ja mēs tā paši augam, to redz mūsu bērni un arī tādā veidā aug un cilvēks ir sociāls dzīvnieks, mēs esam kolektīvs dzīvnieks, mēs dzīvojam sabiedrībā, mums ir ļoti būtiski būt par daļu no šīs te sabiedrības, būt piederēt, iekļauties un tāpēc iet pret straumi ir ārkārtīgi sarežģīti, ir ārkārtīgi grūti, ir tur vajadzīgs ļoti, teiksim, stipras iekšas un īstenībā mēs pat varbūt nemaz nenovērtējam, cik ļoti tā apkārtējā vide mūs ietekmē un cik liels šis informatīvais spiediens ir un ka tas tālāk jau, mums varam pasmieties, ajajai, tas jau tikai reklāmas. Nu, kas tur ir, ka reklāmās tur rāda, ka sieviete vienmēr mazgā traukus un vīrieti sakal vienmēr brauc ar mašīnu, ha-ha-ha, nu tā jau tikai reklāma. Bet īstenībā jau tālāk, jau tā, mēs jau savu uzvedību modulējam pēc tā, ko mēs zinām. Un ko mēs zinām, mēs mums nāk no medijiem. Tā ir tā medijētā pieredze. Un tad tālāk jau mēs redzam, ka, nu nē, īstenībā jau mēs atdarinām to pašu savā uzvedībā, savās attiecībās, kā mēs veidojam šīs tad ģimenes attiecības. Jā, ka mēs tad mums liekas, ka jā, vīrietim ir jābūt tam, kas tagad nāks un visu sakārtos un atnesīs to lielo naudu. Un tas mūs tad frustrē, ja tas nenotiek atbilstoši šīm te uzburtajām gaidām. Tu runāji par informatīvo spiedienu, un man viena lieta, kas vēl liek domāt par dzimumu nelīdztiesību, ir tajā, kas tiek sagaidīts no viena vai otra dzimuma, tad, kad viņi sāk tikties, tad, kad viņi iet uz randiņiem. Ka tā tad, nu vismaz tā kā Latvijā lielākoties tas ir pieņemts, ka vīrietim ir jāizmaksā. Nu, kas tas par vīrieti, ja viņš neizmaksā? Un savukārt tas, ko es redzu Latvijā, vairāk no sievietēm tiek sagaidīts tas ārējais skaistums. Ka ja viņa neatbilst kaut kādiem tur standartiem, nu, tie standarti nav tā, ka tikai viens vienīgs ir, tur tomēr ir kaut kādas variācijas, bet, nu, tomēr, ja sieviete tajos neiekļaujas, nu, tad viņas izredzes uz kvalitatīvu partneri, nu, tā kā ir pieņemts uzskatīt, kas ir kvalitatīvs partners, arī krietni samazinās. Un kas varbūt tev šeit ir piebilstams no tavas zinātnieces pieredzes? Ties pētījumi Latvijā, kas ir bijuši pa dzimumu stereotipiem, šo te apliecina. Pilnīgi, ja? tad mēs varam tur uzskatīt, mēs varbūt kā cilvēki un kā sabiedrība esam iemācījušies atbildēt, ne, ka dzimumu lomas tas ir kaut kas traucējuši, tāpat laikā, ja mums paprasa, kam ir jāapmaksā randiņā, es varu tagad samalot, man liekas, kaut kāds 67% saka, ka vīrietim ir jāmaksā nu, par randiņiem un Jā, un tad attiecībā uz šo te koptās sievietes tēlu, nu arī, jā, tur milzīgā pārsvarājas, tagad tiešām tos procentus neatcerēšos no galvas, bet jā, ka sieviete ir jābūt koptai, savukārt par vīrieti, mēs vispār tā nedomājam. Tur ir kaut kādi 12%, kas piekrīt apgalvojumu, ka vīrietim ir jārūpējis par savu ārienu. Nu, tur ir diezgan nesvarīgi, kā, man liekas, latviešiem bija tāds teiciens, ka, nu, ja vīrietim jābūt bišķi smukākam pa pērtiķi. Nu, tad attiecīgi arī mēs no tā tad vadāmies. Šie te stereotipi ir ļoti, ļoti noturīgi. Zināmā mērā tie ir arī noturīgi tāpēc, ka tos, ja mēs runājam tieši par ārēju izskatu, tad nu šo visu apstiprina un pastiprina, protams, marketinga industrija, kapitālisms. Nu,
te mēs nekur neaizbēgsim. Un priekšstats par to, ka vīrietim tomēr arī ir jāsako savai ārienē, un mēs, ja mēs pašķirstītu klubu, nu, tas jau arī tāds pats reklāmas katalogs, bez maz vai vien ir. Nu, šis te, šo te priekšstats stipri mainījusi tieši marketinga industrija, jo vienkārši, nu, cik ilgi mēs varam cienīties par vienu un to pašu patērētāju, mēs varam atbūt jaunu patērētāju. Ja? Tad mums ir vīrieši, šis te neizmantotais potenciāls, kuram mēs arī varam notirkot krēmiņus. Nu, cik tad mēs tad varam, nu, tad no tām sievietēm mēs varam izspiest noteikt summu, ja mēs tagad paķersim klāt vīriešu, mēs varēsim dabūt daudz vairāk naudas. Tā kā kaut kāds tas priekšstats, ko es jūtu, kas mainās attiecībā uz to, ka nu, arī vīrietim ir jāsako līdz savam āriem izskatam, tur krēmu uzlikt arī nav, bezmaz, nu, tā nav negoda lieta. Un tā tālāk tas nu, lielākoties mainās tāpēc, kā marketings mums tā tagad māca. Un, nu, kamēr marketings redzēs sievietēs, skaistumkopšanas galveno noietu šo te auditoriju, nu, tikmēr, protams, nekur nezudīs priekšstats par to, ka sievietē ir jāsako līdz savam izskatam, ka sievietē ir jābūt koptai, ka sievietē ir jābūt skaistai. Nu, problēma ir ne tikai kapitālisma sazvērstībā, bet problēma ir tāda, ka attiecībā uz sievieti, nu, kāds teorētiķis ļoti skaisti pateica, ka attiecībā uz sievieti mēs vērtējam, ka sievietei svarīgāk ir izskatīties nekā būt. Ja? Izskats vienmēr būs primā galvenā atslēga, ko mēs novērtēsim. Vienalga, kas viņa ir un ko viņa ir sasniegusi, viņai arī ir jāizskatās labi. Un to, manuprāt, lieliski ilustrē arī Hillarijas Clintons piemērs, kad viņa startēja. Kandidājai prezidenta amatam Amerikā, man liekas, Delfi tie bija, jā, kur bija arī šajā sadaļā izklaide raksts par to, ka nu, gudra un vēl labi izskatās. Nu, tur bija atlasīts kaut kāds bildes arī no viņas jaunības, kas apliecināja, jā, ka viņa ir izskatīga sieviete. Tāpat arī Merkeli nav izbēgusi šim lāstam sevišķi pašā sākumā, ka viņa tikko kļuva pa kancleri, viņa tur tik arī kritizēta par kaut kādiem rozā kostīmiņiem un visu tā tālāk. Nu, tad vienalga, ko tu esi sasniegusi, izskats, vīriešus mēs neliekam tādās pašās šī izskata važās nekā sievietes. Jā, nu mēs tur varam paburkšķēt toreiz, ka Arim Kučinskim laikam uz preses konferences bija ar šo te sāli, tās kurpes izbalējušas baltas, bet nu jau jā, nu tad drīzāk tas raisīja diskusiju par to, kā Rīgas ielas tiek tīrītas, nu es domāju, ka sieviete ir diez vai kaut ko tādu jebkad piedot. Tā kā nu tas ir vēl viena lieta, protams, kas prasa lielus resursus, gan laika, gan naudas resursus, kas no sievietēm tiek pieprasīti. Tev ir jāspēj tas un vēl labi izskatīties. Jā, tad mēs no katra dzimuma pieprasam kaut ko neiespējumu. No vīrieša mēs pieprasam, lai viņam vienmēr ir šī te sevis pārvaldība, un no sievietes mēs pieprasam, lai viņai arī viss ir, un plus vēl ļoti skaisti izskatās. Jā. Un ir mīļa, ir saprotoša. Gādīga, rūpīga, vēl labi gatavo un tā tālāk. Tā joprojām, nu, principā, jā, nu, mēs dzenam viens otru tādā iekšā, tādā neiespējamā virpulī, no kur tik tārā. Nu, atkal, ja mēs, protams, kā cilvēci sadosimies rokās un sapratīsim, nu, priekš, kā mums tas viss ir vajadzīgs, tad, jā, iespējams, mēs arī no tā kaut kad tiksim. Bet, kā es vēlreiz teicu, nu, tā kā šie te stereotipi ir tik ļoti... Es teiktu, neizbēgam tajā, kā mēs apstrādājam informāciju, ja? Tajā, kā mēs izvērtējam, kā mēs uzvedamies. Tad, nu, tiešām bez tādas apzinātas vēlēšanās no viņiem mēs vaļā netiksim. Man tāds bišķi pesimistisks skats varbūt. Jā, tu zini man arī, jo tevī klausoties, man liekas tā, bet kāds tad ir risinājums? Jo no vienas puses tu teici, kamēr marketētāji mums turpinās pārdot skaistumu, es tam pretī lieku, kamēr mēs turpināsim ticēt marketētājiem. Jo, ja es esmu tuksnesī, nu labi, varbūt būs kāds ļoti prasmīgs smilšu pārdevējs, bet ja man ir diezgan normāls veselais saprāts, es redzu, ka man tās smilts ir visapkārt, un priekš kā man tur vēl kādu pārdevēju pielaist klāt līdz ar to,
es domāju, kāds te vispār ir risinājums, kā izkļūt no tā destruktīvā aburtā loka, kur mēs neuzdrošināmies būt tādi, kā mēs esam, kā individuāls cilvēks ar savām interesēm, ar savu pieredzi, ar savām vēlmēm, jo mēs skatāmies, vai tas iederēsies mana dzimuma pieļautajās robežās. Un cik daudz mēs arī dabonam tāpēc kaut ko slēpt? Man nav, diemžēl, tādas vienkāršas atbildes un nav arī optimistiskas atbildes. Lasot savu studentu esejas, man arī nav baigā pārliecība un nevienā mirklī nerodas kaut kāds prieks. O, ir jauna paudze uzaugus, kas tagad ir tik atšķirīga un tik brīva. Nē. Lietas nenokrīt no zila gaisa. Tie ir. Viņi ir auguši konkrētā sabiedrībā, skatījušies konkrētas filmas, viņas ir audzināti tādā veidā, viņi ir gājuši skolā, kura bija uz tādu mācību programmu, un ko tad mēs tur rīnamies. Tāpat laikā ir iespējams, viens ir balsošana ar maciņiem, ja, kas varbūt Latvijā īsti nav. Mēs kā patērētāji neizprotam un arī līdz galam neizmantojam šo te savu varu. Ja, tad mēs varam balsot ar maciņu, mēs varam apzināti izvēlēties, piemēram, to zīmolu, kas savā komunikācijā neforsē šo te sievišķības stereotipu, piemēram, vai vīrišķības stereotipu. Nevienu nereklamējot, bet es varu, nu, kā piemēru, piesaukt Lindeks, kas... Viņiem ir ļoti dažādi šie ķermeņi, ko viņi izmanto reklāmā. Viņi nekādā veidā neseksualizē sievieti, tā ir viņa apzināta politika. Tad mēs kā patērētāji varam mudināt un varam paģērēt. Protams, marketiem gan vienmēr būs interesanti mums kaut ko nopārdot, bet kā to dara, tas arī ir svarīgi. Un kas ir šie tēli, kas piepilda mūsu vizuālo lauku, arī ir svarīgi. Tā kā apzināties savu patērētāju varu ir būtiski. Un tiešām aicinātu šo varu vairāk izmantot. Un tad, ja mēs runājam tā vispārīgāk par pārmaiņām, vai tās ir iespējamas, vai tās nav iespējamas, manā skatījumā te ir nepieciešama apzināta griba un darbs, sākot jau ar izglītības sistēmā, sākot jau no bērndārs. Skatījums uz to, ka mēs strādājam ar cilvēku, ar bērnu, kuram varbūt visdažādākie talanti un visdažādākās vēlēšanās un neievāžam šo te bērnu iekšā kaut kādā stingrā dzimuma kastītē, kā futbols. Puikas, meitenes, lēles. Nu, ko atnāk uz grupiņu un kāda ir tipiskā situācija? Meitenes pa sevi ar lēlēm un puikas pa sevi tur ar mašīnām. Un ko, piemēram, parāda ļoti interesanti dzimtes lingvistikas pētījumi, principā mēs uzaugam, viņi to, tas tiek saukts par dzimtes lektiem. Nu, tā kā dialekts, dzimtes lekts. Ka mēs uzaugam ar kaut kādām vienām, nu, kāpēc, piemēram, tā komunikācija vīriešu sieviešu starpā ir varbūt grūta? Tāpēc, ka mums jau no tās pieredzes, ja? Mēs jau no bērndārza meitenes komunicē. Meiteņu starpā attīstās kaut kādas tās prasmes, arī komunikācijas prasmes, puika sakal savā starpā. Tas turpinās skolā, tas turpinās universitātē, ir tas pats, ja? Un pēkšņi šiem te diviem cilvēkiem, kas visu laiku pa lielam ir komunicējuši ar savu dzimtes pārstāvu, pēkšņi vajag dzīvot kopā un vajag sazināties un vajag saprasties un vajag saprast, ko tas otrs cilvēks saka un varbūt nepasaka, ja, jo ir pieradis, ka nu, tad viņu to arī ko nepasaka vai ar intonācijām vai ar kaut ko citu nolasīs, ja, jo šajā te grupā, kurā cilvēks ir uzturējies, tas vienmēr ir ticis nolasīts un pēkšņi nu, tad ir šī nesakritība un nesadarība. Tā kā manā skatījumā ļoti aiziet audzināšanā, viens, ko ģimene var darīt, protams, ir tā viena lieta, bet jāatcerās, ka, ja mēs runājam par socializāciju, ģimene ir tikai viens no socializācijas aģentiem, ja? Bērndārs, kas notiek vienauģi un arī tas saturs, kas tiek pasniegts, tas arī ir svarīgi. Un skola ļoti labi, ka tagad vairs netiek dalīta meiteņu un puišu maiturība, ka tiek apgūtas kopīgas prasmes. Ja.
nu, man ir žēl, ka es arī to nemāku, ka es nemāku pielikt gleznu pie sienas, jo tur es zinu, ka tur ir. Es teorētiski zinu, ka tur arī vispirms tas bīdelis jāiesit, tur vai ne, un tad es nevaru te taisni sienā skrūvēt šo te skrūvu, bet es to, nu, nu nav man, nu, es tikai redzēju, kā tev citi dara savukārt, ja vai nu, tīri banāli arī ģimenei piešūt kreklam pogu, un tad vīrs lūdz to man darīt, jo, nu, jā, nu, viņam tas arī nav mācīts, nu, kā tad to var gribēt, un tas tālāk arī multiplicējas, tā kā es par to es priecājos, ka tas ir tāds solis, gan vēl joprojām tiek tur saukts, ka nu, mums tagad būs meiteņu maiturības daļa, un tad mums būs puišu maiturības daļa, bet, nu, okay, tas ar laiku pāries, nu, tas ir, tāds pirmais solis, ko darīt, un kopumā vajadzētu vairāk pievērsties izglītības saturam, izglītībai kā tādai, un arī, protams, informācijas videi. Jā, tāpatās, kā mēs kā patērētāji varam balsot par tiem zīmoliem, kuri vairāk atbilstām mūsu vērtībām, piemēram, ja mēs iestājāmies par dzimumu līdztiesību. Tāpatās arī kā patērētāji mēs varam izvēlēties teiksim, tās multenītes, piemēram, vai kaut ko tādu, ko bērniem skatīties, kas arī lauž stereotipus. Un te es gribētu arī kā mamma gan jau var diezgan nu tādu, kad bērns bija mazs, gan jau pasen tā vēsture, bet piemēram BBC mūsu laikā mēs vēl diskos pirkām gan par Bob the Builder, viņš bija galvenais celtnieks, un viņam tajā komandā arī bija sievietes, kas to pašu darīja, un principā, nu tad normalizēja, vai Fireman Sam, kuram arī bija tā ugunsdzēsēja komanda, kur arī bija sievietes ugunsdzēsējas, nu kad tas tā pasaules aina tiek parādīta uzreiz dažāda. Tādā veidā mēs arī varam strādāt un mazināt šos te dzimumu stereotipus, jo principā jau ir tas, tā te ir runa par indivīdu un par to, ka indivīds ļoti agri tiek ielikts kaut kādā konkrētā kastē. Ar konkrētām gaidām, kā jāuzvedās, kas jādara, par ko jāinteresējas un par ko nedrīkst interesēties. Un principā mēs jau ļoti agri apgriežam šos te spārnus, nu, nomodelējam tā, kā mums liekas, kā tiem spārniņiem vajadzētu izskatīties, un ka mēs neļaujam attīstīties tiem talantiem, varbūt tās, nu, kas citādāk būtu attīstījušies, jo nu, tas vienkārši neatbilstā mūsu priekšstatiem par to, kas tad ir meitenēm, kas tad ir puišiem, un jā, nu, mēs izniekojam, varētu pat teikt, kaut kādā veidā resursus, savus cilvēku resursus. Tā kā man pašai jau divi dēli, man ir ļoti jāpiedomā par to, kādus es vēlos viņiem sagādāt apstākļus, lai viņi var attīstīt savas spējas un lai viņi var būt veseli, laimīgi cilvēki, kuri realizē sevi. Un tad viena no lietām, kas man bija jāsaprot, nav tādu puiku darbu un meiteņu darbu. Maniem bērniem ir jāmāk gan savas drēbes izmazgāt, gan savas drēbes sakopt, tajā skaitā sašūt, piešūt pogu, viņiem ir jāmāk gatavot, viņiem ir jāmāk izdarīt veselīgas ēdiena izvēles, viņiem ir jāmāk uzkopt, jo citādi viņi savas attiecības veidos, nevis balstoties uz to, kādu es sev gribu partneri, kā līdzvērtīgu partneri blakus, bet gan vai mana partnere turpinās būt mana mammīte, vai mana partnere būs mana kalpone par brīvu, vai, nu, labi, ne par brīvu, viņi no manis sagaidīja šo te pārvaldību, ja, tad mēs tā mainīsimies. Tad es neuzskatu, ka mani bērni paliks sievišķīgi ar to, ka viņi mācēs šīs te, tas, ko mēs līdz šim esam pieņēmuši saukt par sievišķīgām prasmēm. Es uzskatu, ka viņi šajā gadījumā paliks brīvāki un izdarīs savas izvēles nevis vajadzības spiesti, o, man vajag, lai man kāds regulāri gatavo ēst, ja, jo es nemāku pietiekam labi gatavot ēst, bet gan es izvēlos foršu cilvēku, ar ko kopā man ir interesanti, ar ko kopā man saskan vērtības, jo es neesmu atkarīgs no tā, vai šis cilvēks man gatavos, un tieši tāpatās, nu, man meitu nav, bet varbūt man kādreiz būs mazmeitas, es savām mazmeitām tieši tāpatās novēlētu, lai tev nav jāgaida, ka tavā dzīvē ienāks vīrietis, kurš tev atnesīs lielo piķi, lai tu vari labi dzīvot, bet ka tu vari realizēties un sasniegt savā profesionālajā darbā tik daudz un savā spējā pelnīt naudu, ka tas otrs cilvēks tev ir nevis finanšu raktuve, kur tu kaut kādu naudu dabū, bet ka tev arī saskan ar viņu intereses un kopā ir forši un jūs vienkārši augat kā personības, jums ir interesanta un pilnvērtīga un veselīga arī dzīve, kas
tālāk, kas tālāk turpinās. Bet es gribu tagad ar tevi kopā pievērsties tēmai par seksismu. Mm-hmm. Jo tad, kad es sākumā pieminēju to situāciju, kur es Instagramā ieliku, man bija nepatīkamā pieredze ar to, ka man kāds uzrakstīja jautājumu, Laura, nu, tu tikai močī un močī, nu, tu redzot tos tavus ierakstus, tu tikai močī, un vispār, nu, tev ir arī kaut kādas sievišķīgas izpausmes, nu, tā. Mani tas neaizskāra personīgi, tāpēc, ka es zinu, cik, nu, cik daudz es varu jebko no tā, ko no sievietēm sagaida, lai viņas varētu. Es lieliski rokdarbus daru, es kolosāli gatavoju, un es šeit sevi neslavēju tā, vienkārši man ir tās spējas, un man ir tās intereses, bet toreiz es tā kā centos norādīt, lai cilvēki neietu šajā vairs iekšā, vismaz ne komunikācijā ar mani, pasakot, ka šis komentārs ir nevietā un esam uzmanīgi ar to, lai mēs viens otru neaizskaram ar seksistiskām izpausmēm. Un tad tā reakcija bija tāda, ka nē, no ārprāts, no tevis kaut ko tādu es negaidīju. Un ar to tika saprasts, tā tad tu esi pret seksismu, tā tad tu gribi, lai mēs visi vīrieši un sievietes esam vienveidīga masa. Nu ar to domu, ka seksisms tas nozīmē, ka mēs tagad visi būsim tādas bezdzimuma, vienveidīgas, pilnīgi, nu kāda man vajadzīja pēc tā otra dzimuma? Tad vai tu vari pirmkārt izstāstīt, ko nozīmē seksisms, kas ir tā definīcija, un otrām kārtām arī mums, man liekas, ir jēga saprast to cilvēku bailes, kurus tiešām uztrauc, ka ja tagad Marita un Laura te vēl turpinās daudz runāt, tad... Viss, tad visi būs vienādi, nevarēs vispār vairs pateikt, kurš vīrietis, kurš sieviete. Oi, pa seksismu definīciju to tam vajag paskatīties, es tagad laikam nepateikšu, bet nu tā vienkārši runājot, tā ir noniecinoša attieksme balstoties uz dzimumu. Tad mēs šo te cilvēku noniecinām. Es varu izmantot, ko mēs jau runājam par šo te frāzi, nu, ko tu raudi kā skuķis, principā tas, nu, tas ir seksisms, ja? Mēs noniecinām otru dzimumu, un kā arī maskulinitātes pētnieki, piemēram, uzsver, ka tā ir pirmā frāze, kas puišos iemāca seksismu. Tā principā ir pretējā dzimuma īpašību noniecināšana un pazemināšana. Nu, šajā gadījumā, piemēram, tas komentātors redzēja, ka neatbilst kaut kādam viņu priekšstatam par sievišķību, un tad mēģināja tevi noniecināt ar šo stereotipu par močīšanu. Ko vajag atcerēties? Sievišķība, tāpatās kā vīrišķība, ir konstrukcija. Nav fiziska tāda lieta. Tas ir mēs kā sabiedrība esošajā laikā un esošajā telpā esam vienu... Nu, nu jā, vienojušies vairāk vai vienzāk, vai man pastāv priekšsats par kaut kādu tādu lietu kā sievišķība. Kas tad ir sievišķība un kas tad ir vīrišķība? Šīs lietas nav akmenī cirstas, tās ir mainīgas, tās ir mainījušās šie te priekšsati un arī visticamāk arī mainīsies. Un, protams, ka tas ir biedējoši. Jebkādas izmaiņas cilvēkiem ir biedējošas. Un tad, kad tavs šis te pasaules skatījums, es negribu teikt, viņš jau netiek apdraudēts, bet viņš tiek izaicināts. Cilvēkam uzreiz nostājas, cilvēks nostājas tādās aizsargājošās pozīcijās un uztver to kā draudu un arī kā personisku draudu. Vēl attiecībā uz dzimumu tas tiek uztverts vēl sāsināt tieši tāpēc, ka tā ir mūsu primārā identitāte. Un kāds tagad apšaubīs mani un kāds liks, lai tagad es esmu cits un kā, ko jūs ar mani konkrēti darīsiet. Tad ir ļoti bieži mēs runājam par dzimumu līdztiesību, cilvēki nespēja abstrahēties. Pat ir statistika. Nu, pat arī vienos kursos man bija tā. Es runājot, saku, pētījumi liecina, ka sievietes lielākoties pārvietojas ar sabiedrisko transportu, savukārt vīrieši brauc ar privātu auto. Nu, tas ir visā pasaulē, tā tas ir. Neskatoties, cik attīstīta ir sabiedrība, tā tas ir. Un tālāk jau es tur aizēju pie tā, ko es tur gribēju teikt, un tā, un pēc tam jautājuma daļā bija tā, nu, viena no šī semināra dalībniece teica, nu, varbūt vēl es jums par to transportu ticētu, bet es pati braucu ar auto, tā kā tāpēc es jums neticu.
Ja mēs to izlaižam pilnīgi caur sevi, es tā nedaru, tāpēc tas tā nav. Ja? Un pēc tās reizes es izmantojot šo te piemēru, vienmēr atsaucos, jā, ka katram tas var būt citādāk. Es, piemēram, mūsu ģimenē tas arī ir citādāk. Es braucu ar auto un vīrs braucu ar sabiedrisko transportu. Bet tas nenozīmē, nu, ka šī pieredze ir vispārinām. Tad, nu, vidējā temperatūra slimnīcā, teiksim, tā rāda, ka sievietes brauc ar sabiedrisko transportu un vīriešu ar auto. Nu, lūk, mēs visi to izlaižam caur sevi, un nu, tas ir mans skaidrojums, ka šīs te lietas par stereotipiem un par to, ka, jā, ka viņi ir ierobežojuši un ka mums vajadzētu mainīties, mēs to uztveram varbūt arī kā tādu tiešu apdraudējumu sev, ka nu, tagad tev kaut kas ir jādara, vai arī kāds nāks un tev kaut ko tagad liks un tev uzspiedīs un tev atņems kaut ko, un tāpēc ir šāda sāsināta attieksme. Bet, protams, ne dzimums, tad tā ir bioloģiska vienība. Nu, es pat nemāku kaut kādā veidā atbildēt uz šo te jautājumu, nu, par to, ka dzimums tiks iznīcināts. Nu, tad cilvēks nevarēs pastāvēt. Vajag atcerēties, ka tā ir konstrukcija. Jā, šis te priekšstats par to, ka vīrieši ir pārvaldība, savukārt sievietes, tā ir komunikācija. Nu, šita tā saucamā binārā opozīcija, ka vīrieši ir loģika un sievietes ir emocijas. Ja? Tad tas tiešām mums ir tāds fundamentāls kaut kas, kas veido mūsu apziņu un jau, nu, ko mēs varam izsakot šo priekšstatu jau, nu, kopš Aristoteļa laikiem nepārspīlējot, un tas mums ir nācis līdz. Bet, piemēram, ja mēs paskatāmies kaut vai uz šo te maskulinitātes priekšstatu par to, ka vīrieša izdošanos, šo te pašapliecināšanos mēs liekam vienādības zīme ar naudas pelnīšanu. Ja, tad vīrietim ir obligāti jābūt, nu, varai un jāpieter varai un ir jābūt šim te, nu, angliski saka big wheel, kaut kādam priekšniekam svarīgai personai. Šis priekšstats ir samērā nesens, nu, pret cilvēces vēsturi. Tas ir 19. Gadsimta auglis, industriālās revolūcijas auglis. Šis te tā maskulinitātes koncepcija, ar kuru mēs dzīvojam. Jo, nu, vienkārši kapitālisms atnāca un diezgan daudz visu kaut ko gan uzlaboja, gan arī sabojāja un radīja arī šo te maskulinitātes konceptu un koncepciju, ar kuru lielā mērā mēs vēl dzīvojam šobaldien, ka ir tad maskulinitāte apliecina tieši šī te vara un resursu un tās lietas, naudas esamība kā viens no maskulinitātes šiem te marķieriem. Tas ir samērā jauns, pirms tam bija neīdziļi, nu, tas ļoti tur un pat to neaizējot prom no tēmas, pastāvēja pilnīgi cits priekšstats par maskulinitāti, kurā starp citu būt tēvam un būt kopā ar ģimeni bija ļoti svarīga daļa no vīriešu pasapziņas. Atkal neizslēdzot to, ka vīrietis vienmēr bija pārvaldība un šis lēmuma pieņēmējs, bet šis te tuvums ar ģimeni, tuvums ar bērniem bija svarīga daļa no tā, ko nozīmē būt vīrietis pirms tam, un tad nāca industriālā revolūcija, nāca kapitālisms, nāca daudz dažādu procesu, kas mums radīja jaunu priekšstatu par maskulinitāti, ar kur mēs dzīvojam šodien. Tā kā pārmaiņa ir bijušas viena mēra, un pat neaizejot tur, es nezinu, līdz viduslaikiem, kad šīs te sociālās attiecības bija pilnīgi citādākas. Kā šīs te identitātes nav akmenī cirstas, kā es mīlu teikt, tas ir mainīgas, tās mainās laikā, tās mainās telpā, jā, tas ir biedējoši, bet tā ir daļa no civilizācijas attīstības procesa. Mm-hmm. Marita, tu pieminēji šo te pētījumu, kur sievietes lielākoties brauc ar sabiedrisko transportu vairāk nekā vīrieši ar privātu auto. Vai ir vēl kaut kādas detaļas no šāda vai cita veida pētījumiem, kas ir interesantas? Šis bija saistībā ar klimata pārmaiņām, jo atkal tie paši pētījumi rāda, ka sievietes sniedz mazāku ieguldījumu klimata pārmaiņās, bet toties saņem vairāk šo te klimata pārmaiņu sekas. Nu, tad mēģinot latviski... Viņas ir mazāk vainīgas pie klimata negatīvajām pārmaiņām, bet viņas vairāk dēļ tām cieš. Jā, tieši tā. Un te parādās, piemēram, tas jau, ko es minēju, tas piemērs ar sabiedrisko transportu. Sievietes vairāk pārvietojas, piemēram, ar sabiedrisko transportu. Un līdz ar to, protams, tā CO2 pēda ir mazāka. Tas ir tiešām izrēķināts, tas ir apstiprināts un parādīts, ka pa sieviešu darbības mazāk atstāja iespaidu, negatīvo iespaidu uz klimatu, ka tas primāri ir vīrieti.
lietas, kas šo visu skaistumu nodara. Savukārt, sievietes būs tās, kas visvairāk izjutīs uz savas ādas šīs negatīvās sekas klimata pārmaiņu. Un tas, protams, mums vajadzētu izkāpt no sava pirmās pasaules burbuļa, un tas primāri attiecās uz trešās pasaules valstīm, kur šīs klimata pārmaiņas ir ļoti tiešas un ļoti tieši ietekmē cilvēku dzīves. Tā ir pieeja ūdenim, tas ir pārtikas trūkums un tā tālāk. Tad cietējas, kā rāda statistika, kā rāda pētījumi, ir sievietes. Un plus vēl arī vēl ir tas, ka šī klimata radītā migrācija ir tāds fenomens, jā, ka teiksim, tie reģioni, kuros ir ūdens trūkums vai bats, rada migrāciju un tā tendence tāda, ka tie, kas aizbrauc prom, atkal jau ir vīrieši, ja, viņi pacēja ģimeni, viņi brauc tā kā pelnīt naudu, viņi tiek prom no tā sliktā klimata, piemēram, no tām sekām, jā, viņi atsūta naudu, bet tās jau sievietes, kas šīs sekas uz sevi izjūta tā kā. Klimata pārmaiņas īstenībā ir vēl viena tāda tēma, ko globāli ļoti liek iekšā un skatās no dzimuma perspektīvas. Ja? Un ko saprot, kuru risināšanai ir nepieciešams nevis vienkārši nosēdināt pie galda plusmūža baltos vīriešus, ja? Bet nu, tad nestiekšā sievietes perspektīvu. Un uz to jau arī kopumā iet visas šīs dzimuma līdztiesības iniciatīvas, nu, ka mēs aizējam pie tā cilvēka, kas ar to ikdienā šo te piedzīvoja, saskarās un prasam un paskatāmies no šī te cilvēka perspektīvas un bez viņa vai viņas viedokļa, to mēs arī, nu, mēs nespējam šo te problēmu risināt, tāpat tās arī, piemēram, par konfliktu risināšanu pasaulē, dažādiem etniskajiem konfliktiem un tā tālāk, tad ANO ļoti aktīvi runā par to, ka ir jāpiedalās sievietēm, jo bruņotie konflikti nenoliedzami ietekmē visas cilvēku grupas un pie konfliktu risināšanas nevar būt tā, ka sievietes balsts tur nav jūtama un nav dzirdama. Es gribu pievērst uzmanību arī tam, cik ļoti sievietes cieš dēļ dzimumu un nelīdztiesības. Un kas ir tas galvenais, ko tu Latvijā redzi? Viena lieta tu jau pieminēji, ir šī te atšķirība tajā, cik pelna vīrieši un cik mazāk pelna sievietes. Kāda ir tā vidējā statistika šobrīd, par cik sievietes mazāk pelna? Par tādu pašu veidu darbu? Tā, 2021. gads. Gender pay gap, nu, būs drīz jau arī pa 2022, bet 2021 ir 14,6%. Tas ir tas, ko Latvijas statistikas saka Eurobarometrā, tie bija 22%. Tas ir aptuveni, nu, tā sakot, 1 eiro pret 85 centiem. Jā, man liekas, ka Latvijas statistika ir bija kaut kādi 16-15%, ar ko viņi operēja. Es varu atsūtīt, nu, kur ir tā jaunākā statistika, pēc tam var paskatīties. Jā, mēs ieliksim saiti. Operēt, jā. Protams, runājot par šo par atalgojuma atšķirību, tur būs tas, kā sievietes kopumā strādā tajos segmentos, kas ir mazāk apmaksāti. Kas ir šis te aprūpes darbs. Un to lielā mērā arī skaidro, kāpēc tas aprūpes darbs kopumā, tas nav tikai Latvijas fenomens, kāpēc kopumā darbs ar cilvēkiem, teiksim, aprūpes darbs, tas ir tā pati izglītība, kultūra, tas arī ir darbs ar cilvēkiem, sociālie, visi dienesti un tā tālāk, kāpēc tās ir vienmēr un visur pasaulē tās problemātiskās un mazāk apmaksātās jomas, tāpēc, ka tas ir sieviešu jomas. Jo mēs no sievietēm nepaģēram, ka viņām jau būs tās lielās algas, un ka viņas jau tur daudz pelnīs, un tā kā tā aprūpa un viss darbs cilvēkiem, nu, tā ir sieviešu joma, nu, tad sievietes arī tur strādā, nu, tad arī atalgojums ir mazāks. Savukārt, tur tās, kas ir tas vīriešu joms, tur, nu, tur attiecīgi. Tur atkal tās atalgojums ir lielāks, jo, protams, nu, tad vīriešiem jau vajag saņemt vairāk. Nu, tad tas, piemēram, tāds skaidrojums, kāpēc, jo tas ir visā pasaulē fenomens tāds, kāpēc aprūpes darbs kopumā ir mazāk novērtēts un mazāk
arī prestižs un finansiāli novērtēts un visā tā ziņā mazāk novērtēts, jo tas ir kaut kas, ko mēs kā sabiedrība uzskatām par sievietēm piederīgu. Nu, tad tur sievietēm tā kā tas sociālais nav tik svarīgs, finansiālais arī ir taču nopelnījis, nu, tad tur var arī maksāt mazāk. Latvijā ir ļoti izteikti šis darba tirgus segregācija, mums ir vīriešu sieviešu profesijas, vīriešu sieviešu izglītība, tas jau sākās jau. Ja mēs paskatāmies uz izglītību, tajā pašā dzimuma līdztiesības indeksā mums nav pārāk labi rādītāji attiecībā uz to sfēru, kas saucās vara. Tas ir sieviešu pārstāvniecība dažādās lēmumu pieņemšanas struktūrās, gan uzņēmumu valdēs, dažādās padomēs. Tagad mums ir pēdējās divās vēlēšanās vairāk sieviešu parlamentā. Tie 30 laikam bija 31, tagad laikam 30, es var arī var kļūdīties, kā tur tie mīkstie mandāti un viss tur tas pamainās. Pats arī ministru kabinets mums ir bijusi viena sieviete premjera, viena sieviete prezidente un tur tas tā sievieta un varas resursi, tā ir vēl viena joma, kur mums nav pārāk labi rādītāji. Nu, uzņēmējdarbības pasaule arī kā tāda. Mani satrauc viens notikums saistībā ar hospis LV, jo mums Latvijā nav hospis aprūpes, tātad cilvēki, kuri ir šajā te miršanas stadijā, kas var ilgt arī vairākus mēnešus un reizēm arī kaut kādus pat gadus, tie ir grūti aprūpējami cilvēki, tas ir sarežģīts darbs, tas prasa ļoti daudzus resursus un mums vienīgajai valstī, gan Lietuvā, gan Igaunijā, tam ir risinājumi, mums vēl nav un, manuprāt, hospisa komanda dara fenomenālu darbu, kā viņi cenšas uzbūvēt pirmo hospisa māju Latvijā. Un viņiem ir arī gan draugu klubs, gan arī vienkārši cilvēki, kas ziedo šim te mērķim. Un pirms kaut kāda laika es gatavojos vienai sarunai un es apskatījos ziedotājus, tik cik nu, publiski tā informācija ir pieejama. Un tajā brīdī, kad es to skatījos, es neatceros, tie bija vairāk, nu, ko teiksim, zem 100 cilvēku, bet vairāk 10, virs 50 cilvēkiem, tur bija, ja nemaldos, 3 vai 4 vīriešu vārdi. Un visi pārējie ziedotāji bija sievietes. Un tad tur vēl bija diezgan daudz anonīmu ziedotāju, un es nolēmu, var jau būt, ka visi anonīmie ziedotāji ir vīrieši, un ka tas īpatsvars nav nemaz tik atšķirīgs. Un es atļāvos pajautāt hospisa komandai, lai viņi vai nu apstiprina, vai nu noliedz manu pieņēmumu, kad vai tur ir tie vīrieši, uz ko man atbild bija precīzi neviens. Arī visi anonīmie ziedotāji bija tikai sievietes tajā brīdī, kad es to pajautāju. Un tā ir vēl viena lieta, kas man ļoti satrauc, jo statistika ir tāda, ka vīrieši dzīvo īsāku laiku nekā sievietes. Rezultātā viņiem ir aprūpētājas. Jā. Un kas iznes uz saviem pleciem šo te ļoti lielo slodzi. Savukārt, tad, kad sievietei būs jāmirst, tad kāda veida slodzi viņa būs ar mieru pieļaut savā virzienā no saviem mīļajiem, vai vispār viņi spēs to viņai sniegt. Ne pat nav runa par to, vai viņi to pieļaus, bet vai viņi to vispār saņems, un kur viņa būs tajā mirklīt. Kā, man liekas, nu, tas arī parāda. Nu, no vienas puses ir tad sanāk loģiski, ka sievietes ziedo. Viņa sanāk paša sev ziedo. Lai gan hospisa aprūpe ir tieši tāpat vajadzīga kā vīriešiem tā sievietēm, bet tā slodze gluži vienkārši būs uz sieviešu pleciem. Gan lai pašas saziedotai hospisa aprūpei, gan lai arī pašas, kamēr tās hospisa aprūpes nav, aprūpē mirstošos cilvēkus. Nu, te ir tad divas lietas. Viens ir tas, ka ne tikai Latvijā, bet vispār nabadzības risks vientuļām vecām sievietēm ir ļoti augsts. Latvijā arī to mēs redzam, bet nu, tā ir viena no lietām, uz ko, nu, jā, par ko ir jādomā, par ko, nu, kāpēc arī, piemēram, tā dzimuma līdztiesība tīri no valsts un tā vienlīdzīgā darba samaksa no valsts perspektīvas ir nepieciešama, jo, jā, sievietes dzīvo ilgāk, tad pa vidu vēl gadās bērni. Un izkrīt no tās darba vidas, un tā jau tā alga ir mazāk nekā vīrietim. Un tad pēc tā bērna piedzimšanas, ko rāda pētījumu, sievietēm arī ir tendence apzināti varbūt neiet pa karjeras kāpnēm, neuzņemties darbus ar lielāku
jā, atalgojumi, bet līdz ar to arī slodzi. Jo ir taču futbols, tur, mūzikas skola, varbūt tante, kurai jāizved, ir pārtika, vecā mamma, kas jāaprūpē un vispārējais, un kā tad to var savienot ar darbu, no kura tev pieprasa būt klātbūtnē 24/7, jā? Tad ir tā tendence, un sevišķi vecajā rietuma Eiropā, nu, pusslodze vai arī nostrādā tikai to darbu, lai tu varētu saņemt pensiju, nu, tos gadus, un pēc tam visu, vai arī vispār pēc bērnu piedzimšanas darbā vairs neatgriezties, tāpēc vientuļa sīvēti jau pēc pensijas vecumā ir ļoti lielu nabadzības risku, plus vēl vīrs nomirst ātrāk, nu, un tāpēc, mīļie klausītāji, skatītāji, tagad otro pensijas līmeni var atstāt mantojumā. Lūdzu, vīrieši, esat atbildīgi, uzrakstat mantojumu ar savu. Es tiešām bez ironijas novēlu to savu otro pensijas līmeni, jo visticamāk jūs ātrāk nomirsiet un parūpēties par savu dzīves draugu šādi. Bet tas darbojās uz abām pusēm. Arī, uz abām tiksim, pusēm, protams. Sieviete mirst to ātrāk, viņas pensijas otrais līmenis tieši tāpat. Tas, protams, uz abām pusēm, vienkārši skatoties uz to, ko mums saka statistika, nu, mēģināsim parūpēties kaut vai tādā veidā par savu dzīves biedru. Gatavojoties šodienai, un turpinot par šo te labdarību, ka tu minēji, ka visi bija, nu, ka tur pāris vīriešu vārdi bija. Viens, protams, ir tas, ka vīrieši sevi vispār nespēja ar šo te tēmu nekādā veidā identificēt. Nav tās pieredzes, ja, jo visticamāk viņiem nekad kaut kas tāds nav bijis jādara, un visticamāk no viņiem arī tas tiks darīs, līdz ar to nav tā, nu, tāda personiskās empātijas pieredzes, kas motivētu uzdot. Bet spētījums, ko es uzgāju gatavojoties šodienai, bija ļoti interesants, ka pat mūsu labdarības aktivitātes ir ļoti dzimumā balstītas. Jo vīrieši pieslēdzas kā brīvprātīgie vai arī tā kā ziedošanai, tad labdarības darbam krīzes situācijās. Nu, tad kur vajadzīga ātra, nu, tas pats ir ar šo te pārvaldību, ja? tad īsu laiku kaut kas jāatrisina. Ja? Tulīt šeit tagad savukārt sieviešu labdarība ir vērsta uz ilgtermiņā, viņas drīzāk iesaistīsies kaut kādās tādās kā brīvprātīgais vai kaut kā citādāk, tādās akcijās, kas ir ilgtermiņa, regulāri un pierasti. Nu, jo atkal tā ir tā komunikācija, tas ir tas darbs ar cilvēkiem, tas ir tas tā aprūpe. Nu, tas atkal saskana ar šo mūsu stereotipu, ja, ar dzimumu stereotipu. Tā kā, nu, izskatās, ka pēc mazvēja viss šajā pasaulē ir saistīts un izrietoši no šiem stereotipiem. Un es ceru, ka mēs ar tevi tagad varēsim nonākt vismaz līdz kaut kādām idejām, kas palīdzētu cilvēkam atteikties no tā ierobežojošā rāmja, viņa personīgo dzīvi ierobežojošā rāmja, kurā citi cenšas viņu iebāzt ar savu stereotipisko domāšanu. Es minēšu dažus piemērus. Mm-hmm. Tad, kad notika šī te saķeršanās manā Instagram kontā ar to par seksismu, es to visu publicēju, vienkārši, lai cilvēki saprot, nu, ar ko ir jārēķinās, tad, kad tu esi redzamāks cilvēks, kas ir tie komentāri, ko saņem, un es neesmu ne tuvu tik redzams cilvēks kā daudzi, tie, kas ir patiešām ļoti redzami, es pat iedomāties nevar, ar ko viņiem ir jāsaskarās. Mm-hmm. Un man daudzas sievietes rakstīja savus sāpju stāstus par to, cik ļoti šī te stereotipu domāšana un seksisms ir ierobežojis viņas. Nu, piemēram, viens gadījums. Sievietē īsi mati, jo viņai ir tāds dzīvesveids, ka viņai tā ir vienkāršāk dzīvot. Viņa daudz dzīvojas pa ūdeņiem, un pēdējais, kas viņai būtu vajadzīgs, ir dabūt vidu savus iekaisumu, jo nevienmēr izdodas tos matus izžāvēt. Mati ir kopti, mati ir regulāri skaisti nogriezti, bet kolēģis prestižā darba vietā nokomentē, ka nu, tā jau tu nekad nevienu veci nedabūsi, tu pati kā vecis. Bet balstoties tikai uz matu griezumu, te nebija runa ne par ko citu, tieši par matu griezumu. Citas sievietes stāsts, kas strādā reklāmas industrijā, un lai varētu, viņi ir ļoti atbildīgs projektu vadītājs, lai varētu nodot klientam labi paveiktu darbu, ja viņa redz, ka tas reklāmas plakāts nav tajā kvalitātē,
izbūvēts, sataisīts, kā tas ir nepieciešams, un nav neviena cita, kurš to varētu salabot. Viņa saka, es pati ņemu visu instrumentu kasti, es ņemu stalažus, es rāpjos augšā, es laboju, es gribētu, lai kāds cits to izdara, bet vienkārši nu, nav neviena tajā brīdī, man ir klientam jānodot projekts. Es varu pati izvilkt tās skrūves, es varu pati tur pārskrūvēt, pārlikt, ja tas ir nepieciešams, bet apkārt stāv kaut kādi darbinieki, tai skaitā pārsvarā vīrieši pasakotāji, nu tev jau tur olas starp kājām ir, jā, īstenībā. Un tā sieviete arī saka, bet man arī patīk to darīt, man tīri labi patīk, jo man tas sanāk, es izdarīšu kārtīgi, bet tikai tāpēc es tagad nākamreiz nekāpšu, ka atkal kāds nolamās par to, ka man ir olas starp kājām. Tad tas, ko es ar tevi gribētu saprast, ja mēs nevaram šobrīd masveidā mainīt tos mūsu ierobežojošos stereotipus, mūsu bērnus ierobežojošos stereotipus, ko mēs varam darīt, tad, kad mēs individuāli saskaramies ar šādu te attieksmi, ja tev ir kādi ieteikumi? Iet pa dzīvi ar augstu paceltu galvu. Tas, protams, individuālajā līmenī ir ļoti grūti, un es abrīnoju tos cilvēkus, kas spēj tam pacelties pāri. Es vienkārši gribētu mudināt nepadoties. Man nav nevienas receptes, jo tā ir katra cilvēka izšķiršanās, vai cilvēks ir gatavs noklausīties šos šādus te komentārus un laist tos pār galvu vai nav gatavs. Ir būs tādi, kuriem, nu jā, tas nav patīkami, bet nu, es pārdzīvošu, aizmirsīšu un tas tie citi varbūt arī iemācīsies un nākamreiz tā neteikts. Te jau arī ir svarīgi atcerēties, jā, ka varbūt nākamreiz pēc tam, kad redzēs, ka nu, tavs minētais piemērs par to plakātu, kas ir izlabots un kad to ir izdarījis, ka nākamreiz varbūt tāda komentāra nebūs, jo iespējams nu, tas priekšstats par spējām un varēšanām būs mainījies. Iespējams arī, ka ne, jo kā es jau teicu, ka tā informācija, kas neatbilst mūsu šim stereotipam, mēs esam diezgan tendēti nu, to norakstīt un neiekļaut un aizmirst. Tā kā tas ir tiešām grūts darbs, tā ir grūta situācija un es vienkārši vienīgais, ko es varu novēlēt, ir izturība, un es vienīgais, ko es vēlos novēlēt, arī ir nepadošanos, jo nu, tikai ar savām šim te mazajām rīcībām, nu ne tikai, bet arī ar mūsu šim te mazajām rīcībām, ar mūsu individuālo mazo nepadošanos, ar teiksim, ar to arī, kā mēs audzinam savus bērnus un ko mēs viņiem vai viņām sakam, mēs varam iekustināt šo te mašīnu, mēs to varam šo te procesu panākt, nekas nenokrīt no zila gaisa. Ja mēs vienkārši padosimies, tad tas arī turpināsies. Un, nu, vajag sevi uzslavēt par tādām lietām, vajag sevi uzsist uz pleca, vajag pateikt, ka tu esi īstenībā izdarījis diezgan foršu un lielu darbu, ka tu kādam citam mainīji priekšstats par to, kas ir sievietes varēšanas robežas, kas ir vīrieša varēšanas robežas, un nu, ka tu ar savu ikdienu dari lielu darbu, tu lauzi šos stereotipus. Es arī atceros piemēru no vienas studentes esejas, kur arī rakstīja līdzīga situācija, ciemojas mājās pie vecākiem, ir nu, ikejas skapītis, ir viņa mājās, mamma mājās, un šī ikejas planšete, kur tas skapītis ir nesliktā stāvoklī. Tā, viņa saka, nu, es tā kā ķeršos to lietu klāt, viņa raksta, ka gribu to skapīt salikt, mamma saka, nē, sagaidam vīriešu, nu, tad tēvs ar brāli ir izgājis, viņa atnāks, viņa saliks. Un studenti raksta, ka viņai tajā brīdī tādas dusmas, nu, ka viņas pašas māma saka, ka tu to nevari darīt, jo tu tev nav īstais dzimums, lai to skapīti saliktu. Viņas arī sēdēja pie tā nesliktā skapīša un gaidīja, kamēr ierodas vīrieši to skapīti salikt. Tā vietā, ka to skapīti viņa jau sen būtu salikusi un tas viss process būtu aizgājis daudz ātrāk uz priekšu. Kā mēs ikdienā īstenībā daram ārkārtīgi lielu darbu, mainot šos dzimumu stereotipus un pārvarot šos te dzimumu stereotipus. Un protams, ka tas ir, ka tas var būt grūti, un šo te nosodījumu tu varbūt saņem no cilvēkiem, no kuriem tu būtu sagaidījis, tu būtu gribējis sagaidīt atbalstu. Tas arī ir vēl viens aspekts, kas to padara sarežģītāku, grūtāku.
Man nav, diemžēl, nekāda cerība uz tāra. Man nav, diemžēl, kaut kādas tādas pozitīvās receptes. Ir tikai apņemšanās, tikai grība un tikai ikdienas piedomāšana pie tā, ko es daru, kā es arī izturos pret citiem, kā es citus novērtēju. Un piefiksēšana, kurā brīdī es esmu vadījusies no dzimuma stereotipos un atcerēšanās un šo ten tādu, kā es jau minēju, par nu, ka es kāju tur pārielai, vai arī laikam tas, no kā man laikam visvairāk ir kauns tagad skatoties un atceroties, bija situācija sabiedriskajā transportā, un tas bija ļoti, ļoti sen. 15. Trolejbus leģendām apvītais, tas uzreiz iedot tādu jau noskaņus, es domāju, iekāpi jauns puisis. Tagad es vadīšos gan no saviem dzimuma stereotipiem, gan etniskiem stereotipiem, romu tautības. Un es uzreiz šitā savu to somiņu saspiežu ar abām rokām. Un viņš uz mani paskatās un pasaka, nu, ko tu sabijies, domā, ka es tev tagad apzakšu. Nu jā, jo man tieši tāda doma arī bija, ka es to savu somiņu tagad ar visām savām abām rokām arī apskaušu un sargāšu. Nu, un, protams, nu, tam akal tam puisim uzreiz bija, nu, es pieļau kā pliķis sejā tas, ka, es, ka nu, viņš iekāp trolejbusā un visi no viņa uzreiz sāk šādi baidīties. Nu, kā vajag arī, nu, šādas te situācijas sevi apzināties, savu pareflektēt par to, ko tu dari, kā tu izturies, un veidot šo te nospiedumu, dienas grāmatu, kaut vai savā galvā šos mentālos ierakstus un atcerēties un piefiksēt, lai arī tas, kā tur izturies un kā tur rīkojies, nesagādātu kaut kādus sāpīgus mirkļus citiem cilvēkiem. Jā, Marita, paldies tev par tavu piemēru arī. Es piedāvāšu dažus variantus, ko es redzu kā iespējamas, un tu kā cilvēks, kas māca citiem komunikāciju, vienkārši saki nu, no sava pasniedzējas darba, vai tas varētu strādāt. Ok, labi. Tad tas, ko es zinu attiecībā uz kaunu, ir, ka kauns, nu, kā arī Brené Brown to daudz stāsta, dzīvo klusumā, tur, kur mēs par to nerunājam, un tad, kad mūs apsauc, ka tas, kādi mēs esam, neatbilst, kādam mūsu dzimumam būtu jābūt, mēs izjūtam arī zināma veida kaunu, tad, kad mēs sakautrējamies par to, kā es kā vecis pietiekami nepelnu, kā es kā sieviete, tur nezinu, neesmu pietiekami laba māte vai nu, vienalga, kas tajā ziņā. Un tā kā kauns dzīvo klusumā, kamēr es to visu tikai turu pie sevis, es arī lielākoties ļaušos, ka tie stereotipi man ierobežo. Un tas viens ir kā vispār, man liekas, izmaiņas pasaulē notiek, ir, ka sāk savā starpā pulcēties līdzīgi domājoši cilvēki, bet lai šī pulcēšanās, un kas tagad vēl jau vairāk ir kolosāli iespējama arī interneta vidē, ka mums nav obligāti kaut kur fiziski jāaizbrauc, lai tas varētu notikt, mums ir jāsāk komunicēt. Mums ir tā drosme, ko tu arī iepriekš pieminēji, mums ir jāatrod, lai pateiktu, ka es ar šo nesamierināšos, kur ir vēl kāds, kuram arī nav vēlēšanās ar šo vairs samierināties, jo tas gluži vienkārši ierobežo cilvēka potenciālu, tas ierobežo viņa iespējas, un tas, ka mums vienmēr saka, tā vienmēr ir bijis, tā līdz šim ir bijis, bet tas nenozīmē, ka man uz to ir jāpiekrīt, ka es tā arī ļaušu pret sevi izturēties turpmāk. Un tad tas, ko es redzu, viena lieta ir šī te veselīga pašvērtība, ko mēs varam darīt, ir kā vecāki palīdzēt saviem bērniem augt ar veselīgāku pašvērtību, tad to tā kā atvieglot šo te jaunās paaudzes ceļu, bet vienlaicīgi arī nesamierināties, ka tagad nu manai paaudzē jau viss ir zudis, man jau nav variantu. Tā kā saprotot, mums būs krietni grūtāk. Bet pat, ja es varu izmainīt tikai tos 2%, tie ir forši 2%, ko es varu izmainīt. Un ej, nu sazinu, varbūt es varu izmainīt vēl uz 10%. Un tad saprast, ka tas, ko es gribu, kas man ir svarīgi, kas ir manas vērtības, kas ir manas intereses, man uz to ir tiesības. Tāpat kā jebkuram cilvēkam, nevienam nav jāattaisno savu atrašanās zem šīs saules. Tu esi cilvēks, tu vari,
Tevi sargā kaut kāds likums, un tur, kur mūs pat likums nesargā, nu, piemēram, cik daudz sievietes ir fiziski un vardarbības ceļā apdraudētas, tajā skaitā savās ģimenēs, tajā skaitā arī Latvijā, cik vardarbīgās ģimenēs dzīvojošas sievietes ir neaizsargātas arī no likuma puses un no tādas nu, izturēšanās puses no cilvēkiem, kas ir kaut kādās institūcijās, kuri varētu viņus pasargāt. Tas nozīmē, ka es sāku ar to, ka es vienkārši drosmīgi saku. Jā, varbūt no tā, ka es to saku tam varmākam vai varmākas atbalstītājam kādā institūcijā nekas nemainīsies, bet es meklēju, kur ir citi. Nu, kā piemēram, tā pati organizācija Hospice, kas nesamierinās ar to, ka mums Latvijā nav hospisa un mums tam nav naudas, bet kas skatās, kuru vēl tas uztrauc, ar ko kopā mēs varam mainīt sistēmu. Tieši tāpatās, man liekas, mums ir arī iespēja attiecībā uz dzimumu un nelīdztiesību arī pacelt roku, pacelt balsi, vispār parādīt, ka mums ir balss, un izbeigt kautrēties par to, rēķinoties, ka mums uzbruks, ka mums kauninās, ka mums pateiks, ka mēs esam neriktīgi piešūs, mums kaut kādas jocīgas vēlēšanās, kas uz mums varbūt neatiecas. Bet man liekas, ka tas īstais risinājums ir meklēt savējos, bet lai meklētu savējos, ir jāsāk runāt, un tā drosme ir vajadzīga uz šo te komunikāciju, un reizēm mums varbūt ir nepieciešams šis te atbalsts no kaut kādas terapeita palīdzības, koča, mentora palīdzības, lai mēs varētu sākt darīt, bet man liekas, ka vistrakākais ir, ja mēs saprotot, ka būs baigi grūti un tāpēc nedarīsim. Man liekas, ka tas, ka Latvija valsts kā tāda, kā mēs ieguvām neatkarību divas reizes 18. Gadā, kas, man liekas, pēc 700 gadu verdzības, nu kā tas vispār ir iespējams? Mēs dabūjām neiespējamo gatavu tad, es ticu, ka mēs ļoti daudz lietas, ko mēs norakstām kā neiespējams, varam joprojām dabūt gatavas, jo mēs esam cīnītāji. Kā tu skaties uz šiem variantiem? Tas uzdzen uzreiz asociācijas, tagad pateikšu F-vārdu ar feminismu, ar feminismu otro vilni, vai ne, F-vārds, jaunais F-vārds. Otrā feminismu viļņa sauklis bija private is political. Nu, tad nav tādu privātu lietu. Ļoti bieži mūsu privātās lietas īstenībā ir sabiedriski nosacītas un sabiedriski risināmas. Tāpat tās, piemēram, laikam vardarbība ģimenē visuskatāmākais piemērs, tad tā nav privāta lieta, tad bez atbalsta, tā skaitā arī valsts atbalsta, to nebūs iespējams risināt, to nevarēs neaizstāvēt, cietušos nesodīt varmākas, tā ir jābūt sabiedriskai lietai. Nu, ja tā var teikt, nu, tad šim, es īsti nevar latviski piemeklēt analogu šim te politikalu. Tad jā, savas neklusēšana, tas ir, tev pilnīgi piekrīt, ir ārkārtīgi svarīga lieta. Man bija daudz, kad es sāku ar šo te tēmu nodarboties tālajos 2000. Gadu sākumā. Bija tāds visnotaļ, mums pesimistisks skatījums, ka mēs esam tāda ļoti inerta sabiedrība, un mums jau ko liek, to mēs daram, un mēs jau tur nekad neko nesacelsimies. Un tāda es pati piedzīvoju, un pati divas reizes piedalījos protestos pie Saimas, kad bija šie te tik skatīti likuma grozījumi par to, sievietēm, kas nav dzemdējuši, aizliegt kļūt par olšu un donoriem. Nu, kas ir tieša iejaukšanās un sievietes pārvaldības noņemšana. Tad mēs varam rīkoties, mēs varam izteikt savu balsi, mēs varam tapt sadzirdēt, un šie likuma grozījumi arī netika pieņemt. Tā kā man ir prieks, ka ir uzaugusi, ka, nu, ir, mēs nezinu, vai nu ir uzaugusi cita sabiedrība, vai arī mēs esam iemācījušies, ka mēs varam izteikt un būt aktīvi, un varam, un mums ir arī citi, ka mēs neesam tādi vienīgie, ja? Tad šis te sociālais atbalsts ir īstenībā ārkārtīgi svarīgs, kā es bišķi ielīdīšu svešā lauciņā, socioloģijā, tā ir viena no lieta,
ko ir piemēram svarīgi mērīt sabiedriskās domas aptaujā, šis sociālais atbalsts. Jo cilvēki ir tendēti noklusēt viedokļus, kuri viņiem, kā liekas, netiek atbalstīti no sabiedrības puses. Tad es drīzāk pieskaņošos vairākumu viedoklim. Cilvēki īstenībā ir ārkārtīgi konformisti pēc savas dabas. To ir visu kaut kādu pētījumu un vispār visa pasaules, mūsu pasaules vēsture to ir parādījuši. Tieši klusums ir diezgan liels kaitēklis, ja tā var izteikties. Ja, ja es jūtīšu, ka apkārt ir cilvēki, kas saskars ar tām pašām problēmām, es sapratīšu, ka tas vairs nav mana vaina, kas arī bija šī feminisma otrā viļņa lielā apjausma, jā, bija šī māsības sajūta, ka es neesmu vienīgā, kas saskars ar diskrimināciju, kas saskars ar seksismu, ka tā nav tikai mana vaina, ka tā nav tikai mana pieredze, mēs ir šis te atbalsts un kopības būšana. Tā kā es domāju, runāšana, neklusēšana, atbalstīšana, arī citu cilvēku atbalstīšana, pat ja tu tā nedarītu, tas netiek prasīts, lai tu nestaigā, neaudzē garus matus un nestaigā pa pļavu garos bruņčos un tur nevāc kaut kādas, tur cerams, nērces, bet vienalga tās sievišķās enerģijas. Tā ir tava izvēle, bet atbalstīt cilvēkus, kura griež tos īsos matus un pateikt, jā, tas ir skaisti, tu esi skaista. Ja? Tas, manuprāt, ir ļoti svarīgi. Un man liekas, ka vēl viens instruments, ko mēs varam izmantot, ir tajā brīdī, kad cilvēks pats saņem šos te uzbrukumus, ka tu esi neriktīga. Es atceros, kā Līga Bērziņa no uzvedība LV teica, par sevi iestāties tad ir ļoti grūti, jo ir arī šis te šoka moments. Cilvēks, kurš ir pietiekami ar to strādājis, ja kuram ir ļoti tāda veselīga pārliecība par sevi, viņš var arī noreaģēt, ja viņš nav šajā te apdraudētības situācijā. Bet pašam sevi var būt pavisam normāli, ka ir grūti nolikt pie vietas to uzbrucēju. Tad tas, uz ko mēs šeit varam orientēties, ir atbalstīt vienam otru. Ja es redzu, ka kāds ķēms citai sievietei pasaka, ka viņas īsie mati ir iemesls, kāpēc viņas jau nekad veci nedabūs, es varu par šo te sievieti Jā. Iestāties. Vai tieši tāpatās, ja es redzu, ka kāds pasaka vīrietim to, kas arī ir no seksisma puses vai no dzimuma un nelīdztiesības puses, es varu to personu vienalga, vai tas būs vīrietis vai tā būs sieviete, arī iestāties un pateikt, ka šis Jā. Nav okay. Tieši tā. Tas būtu lieliski. Tā būtu tā rīcība, ko es ļoti sagaidītu, kas būtu, kas tiešām būtu lieliski, ka mēs nevis to klusējot akceptējam, bet mēs to skaļi izpaužam, ka mēs atbalstam citus cilvēkus. Jā, tas būtu lieliski. Jā, man liekas, ka arī Līga Bērziņa teica, droši vien, ka citādāk, bet tā doma, kas man ir palikusi prātā, ir tad, kad tu redzot vardarbību, tā skaitā arī emocionālu vardarbību, verbālu vardarbību, klusē un tad neko tu tajā piedalies. Tu esi varmākas pusē, tu esi līdzvainīgs tajā, ka tas turpinās notikt. Tāpēc tad mūsu katra uzdevums ir meklēt sevī šo te drosmi, iestāties par to cilvēku, kuram tiek nodarīts pāri tajā brīdī. Jo mūsu vairāk tādu būs, jo vienkārši jo izglītotāk kļūs arī Jā. Sabiedrība. Tad, principā, šobrīd tas, par ko mēs ar tevi runājam, tas ir arī drosmes attīstīšanas jautājums. Prasmju, komunikācijas prasmju, tas ir tieši tavs darbs, ko tu dari, un drosmes attīstīšanas jautājums. Jā, pilnīgi noteikti, jo es arī, kā es jau teicu, arī apzinos to, ka tas prasa saņemšanos, un tas prasa drosmi, jā. Tas ir darbs katram pašam ar sevi, tas ir pilnīgi noteikti darbs katram pašam ar sevi, bet ne tikai tādas nelielas lietas, kā jau tu minēji, nepieļaut, aizrādīt, atbalstīt, tas it kā var likties ļoti tāda nesvarīga lieta, bet tas tam otram cilvēkam var nozīmēt ļoti daudz, un tādās mazās lietās, ar tādām mazām lietām mēs varam panākt arī, lai arī cik tas banāli skanāt lielas izmaiņas, un šo te prasmi mēs noteikti piekrīt tev vai katram sevi attīstīt. Marita, liels tev paldies par darbu, ko tu dari, par to, kā tu izglīto studentus, kā tu radini viņus domāt, pamanīt, izdarīt secinājumus un izvēlēties rīkoties citādāk, un milzīgs tev paldies par šo sarunu. Paldies tev arī.